Tādi saguruši visi. Nav nekādi saguruši, pagaidi. To ir tādā. Tātad šau kārtējā otrdiena. Un šoreiz mums viesos ir Supernovas prezidents, LFF valdes loceklis un vispār laikam futbola funkcionārs ar 22 gadu pieredzi jau, ja? Kaut kā tā sanāk, mēram 21. Ja? Jānis Engelis. Kustis, tu sits neies, ko? Jebkurš no mums var iesišķi, jebkurš tu nevar! Es būtu tavā vietā, es jau sen būtu! I tu dzēveni, i tu apakšā paņēmis! Davai, davai, nāc, pamēģini! Gudri cirst nav malku krāmēt! Pierādi sevi kopā ar Betsēju! Pareizi, ja? Nu, kuries tas uzvārds? Nu, bija agrāk no Krievu laikā, kad mutra fātra precējās, tad bija Eņģelis tēvam. Mammai Krievu laikā neielika mīksnēm zīmes, tā arī palika. Vecai mammai ir Eņģeli, tēvam bija Eņģelis, mammai bija Engeli, nu, un nemā ir tagad Engelis. Ā, bez... Nav jāks mani? Nē, bez... Bez Eņu un Ģu. Bez divām mīkstām zīmēm. Bez divām. Bija ar abām. Jā, jā, bija ar abām. Pēc idejas bija ar abām. Eņģelis īsts, jā. Ā, tagad AliExpress. Neīsts. Tagad AliExpress. Jo nezinu, ka nevar saprast, kaut kur figurē, un es, bet kā ir? Nu, tipa, ir Engelis. Es saku, skaidrs, bet no kurienes tāds uzvārds? Tāds, nu, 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 un es meklēju, nav tādu uzvārdu. Daudz, un vēl pie tām Jānis, nu, kas nu, jā. Skaidrs, ka visdrīzāk latvietis. Nu, diez vai. Jā, Jurī. Jā. Jā, Kareļa. Un uzvārds, nu, nav, ja mīkstinā. Nu, jā, okei. Okay. Jā. No kurienes vispār tu esi? Es? No Rīgas vismūžas bijis rīdzinieks. Rajons? Vecāk bijuši no Limbažiem, bet pats no Rīgas. Limbaži? No Limbažiem visi. Visi, visi no Limbažiem. Mihelsās no Limbažiem, visi tā branža. Rīga, bet no kurie, kur tu futbolā, kāda saistība futbola? Kā tu šonā? Mēs zinām, ja mēs sāksim tagad no bērnības. Jā, jā tieši varam jā. Varam sākt no bērna. Kā mēs graizīsim. Cik es atceros, cik es atceros varam mierīgi. Tātad. 5 gados aizgājuši daislidošanu. Slidoju daislidošanā, nu, negribu tev samalot, bet man liekas, ka 5 vai 6 gadus. Pagam. Tu neesi sieviete, es drīkstu tev jautāt, cik tev gadi, lai saprastu, kuri tie ir gadi, pieci, cik tev? Nu, tagad ir 40 rastīti. 80. 80? Nē, nē, nu labi, 42 nav problēma. 42. Tad 5 gadi, tad sanāk, tas ir 80. Gadu vidus. 85. Jā, kaut ir 86. Es ar piedzimstu. Pagāju, es arī, bet daļstadošana jau treniņu notiek. Daugavas stadionā bija. Stadionā. Daugavas stadionā bija. Nu, un. Slidoju tur, un pēdējā kaut kādā bija jau kaut kādā 4 gadus noslidojis. Pēdējās sacensības bija paņēma kaut kādu 3. Vietu jauniešos Latvijā. Un pirms tās pēdējās dienas es pateicu tēvam un mamu, ka ja es tikšu trīniekā daizdrošanā, es iešu uz hokeju. Jūs man nedrīkstēsiet aizliegt. Cik tev gadi bija? Nu kaut kādu, es tev saku, 11. Tādā laikā kāds 6 gadus es biju daizdrošanā. Nu ko, un paņēma 3. Vietu un aizgājuši hokeju nākamā dienā. Kur tā domāšana, ka tīpa daļslidošanā? Nezinu, redzu, 11 gadus. Tu kā Štolsars daļslidošanā visu esi sasniedzis? Nu, nē, nu, laikam man visu laiku gribējās to hokeju, tur ārā ķengragā, vismūši ķengragā dzīvos, ja? Pie mājām tur hokeju, no rīta līdz vakaram to hokeju. Tas hokejs bija tenī laikā prioritāte dzīves. Nu, kā, ja tu labi slido, tas vēl bonus papildus tevi. Nu, aizgāja hokeju spēlēt? Jā, aizgāja hokeju spēlēt, tur tād, pie tāda trenera Tumševic. Un to es atcerēšos visu mūžu. Un noteikti tad, kad es futbolu sāku, tas baigi daudz deva man. Zin kā, viņš bija nenormāli stingrs. Nenormāli. Un tur, piemēram, aizbraucām uz Poliju. Pasaka, jau, jums jau kaut kādus 12-13 gadu bija. Tikko sāku. Viņš man saka, nebūs jums 12-0, pa katru golu dabūsiet tapočiks. Zin? Pa dibeni. Keda? Pa dibeni pēc spēles. Vinnēja 7-0, tātad tā jūs neiestāt 12-5 golu. Tātad 5x3 katram pa 15 reizēm pat tapačkām. Es tev saku, tur bija tāds. Tu tādu paņemtu tagad Supernovā bērnu treneri? Stop. Tagad ir citi laiki, bet stingru
tādu, jo es tagad tikai labi varu par viņu pateikt. Es atceros, Raganā mēs bijām nometnē, skrējām tos 12 km. Ja, kaut 12-13 gadu, dzīnījām tos 12 tur, visi mirnos, skrien pa apli katru vakaru, tas nu konkrēti tāds režīms. Tādu režīmu vairs nav nekur. Bet vai tas ir normāli, vai tas ir pareizi? Zin kā, nezinu, vai tas ir pareizi. Protams, ka šim laikam vairs tas nav domāts, ja? Bet es to pateikšu, no tās hokeja komandas ir daudz, tiešām Džeki daudz ko sasnieguši, un hokejai palikuši varbūt tikai viens, divi. Tas pats Durdins, tur Lietuvai treners Žabaķinskis vēl kaut kur vārds ar gēlu strādāja. Jā. Nu, tur Grāvīts Māris, bet nu, viņš var vairs nespēlē, jo nu, tur mēs dažiem vēl kontaktējos tā. Un tad spēlē hoķi. Un hokejs man arī beidzās, baigi ģinsam kaut kādos 15 gados. Es tevi pārtraucu šeit, pārtrauc ļoti bieži, ir īpaši es. Tas nekas. 80. Vidus hokejs tikpat dārgs kā šobrīd pasākums nu, vecākiem, ģimenei. Tur jūs valsts sapušē, vai tas bija visvieglāk, un tas bija, ka tev dot visu? Lūdzu, es tik sīk, es tagad to neatceros. Ja? Nē, es atceros tikai, ka es katru rītu pirms skolas gāju uz treniņiem. Rekaši interesanti. Manas somām veda visur uz spēlēm, ka braucām uz Poliju, Lietuvu bija dārgi. Uh-huh. Bija dārgi vecākiem, to es arī atceros. Bet kaut kādu daļu toreiz arī sēdzā. Man liekas, ka toreiz taču visiem bija visi vienādi. Visi arā, jo bija. Es tieši vakar vien hokejist runāju. Ja? Un prasīju, kādu ledus cenas tagad augšā, nu, pa cik? Dīrsāt. Viņš saka, tagad jā, es tagad, nu, viņš amatieru spēlē, viņam, nu, pa treniņu, pa vienu reizi, ja, pa treniņu, pat vacāram metās. Ja kādreiz metās desmitnieku, kaut kā 10-12 eiro, tā ir pa 20-niekam. Man krustmeita trenējās hokejā, jā, un viņš teica, ka katru mēnesi tur individuāli, plus, nu, plus daislidošana tur, jā, viņiem vēl treniņi atsevišķi, vēl tas, viņš saka, kaut kādu 1000 eiro man aiziet tikai uz hokeju, tikai uz meiteni. Cik mums raidījums nedēļā jāfilmē? Daudz, daudz. Tā kā lai tavs meita paliek basketbolā. Jā, basketbolā, botas un viss. Tas basketas futbolā. Es tevi pārtraucu, sorry, par... Nē, nu jā, hoģis kaut kādu 15 gadu bija, zin kā, vai 14, tā neatceros precīzi, bija kaut kāda baigā spēle Rīgā. Vai pret kaut kādu NHL? Modelis Kenerians? Varētu būt, kad vēl Irbe bija, ja visi bija. Jau 90. vidus. 96. 95. Nu, kaut kas tam līdzīgs, man liekas, ka bija, vai 97. pat varēja vēl būt. NHL Rīgā. Un tādī brīdī bija, un vēl bija kaut kāds Vostras Hens Himik spēle bija arī. Vēl tas Červjakovs tur stāvies atceros. Un mēs atbraucām no Lietuvas, un es jūtu, ka man ir ritīgi slikti, ka man ir temperatūra. Vai es vecākiem samaloju un aizgāju hoķi vēl. Skatīties. Jā. Atnāca mājās, man kaut kāda 40 temperatūra, bronhītes sākās, pēc tam es pusgadu nogulēju slimnīcā. Ar pārtraukumiem 3 mēneši, tad mēnesi, tad 3, un vienā brīdī man uz slimnīcu aizved, tad, ka man tiešām nebija ko elpot. A kas bija? Ar plaušām? Plaušu karsonis bija rītīgs ielaists, un neviens ārsts nevarēja pateikt, cik plaušu karsonis. Es reāli nogulēju bērnu garizrā kopsumā pusgadu, un pēc tam es atgriezos, un tad es sapratu, ka es vairs hokeju, nu, neiešu pamēģināju tur, bet es jau biju palaidies, un es jau sapratu, ka viss. Mūs Kovids jau tad bija. Nu, nevar zināt. Nevar zināt. Nu, būt, un tā arī sanāca man, tā hokeja karjera beidzās. Tad es pabeidzu skolu un iestājos sporta akadēmijā. Nā, tad futbolu tu vispār neesi Nē, spēlējis. Iestājos sporta akadēmijā. Futeni spēlējām skolas laikā tikai. Jā. Pa skolu tur tā, tur bija kaut kāda ādas bumas komanda gaisma tur skolas, ja mēs tur uztaisīju skolas, fizkultūras skolēs. Tur es bišķiņu uzspēlēju, jā, bet nu, tā priek pēc. Un tad es fizkultūras skolēs man teica, klausies, mums ir izveidots jauns klubs zem skolas pulciņa, supernovu. Tu negribi patrenēt? Un es tieši iestājos pirmā kursā sanāk. Un es domāju, jā, nu patrenēšu, nav problēma, bija 5 bērni, pēc tam 10, tad 20, un tā aizgāja. Es pat sākumā pirmos 2-3 gadus, nu, kad pats trenēju, es pirmo kāds 8-9 gadus notrenēju, pats supernovā. Es zinu, vienu tavu audzēju, vienu audzēju, kāpēc tu esi pirmais treneris. Jā, no. Zeņģis, Melnis, es jā? Zinu divus, jā. Es zinu Lienu Vāciet. Jā, Lienu Vāciet arī, jā. Lienu Vāciet, viņi esi, jā. Jā, esam vispirmais treneris, Lienē. Jā, Lienu mums ir Džekijs. Nē, es viņu iepiezanīju. Nē, Lienu, nē, Lienu bija atnākusi ar puišiem, man saka, drīz paspēlē. Es saku, protams, ka drīz patrenējies paspēlē. Aizgāju viņiem, tad arī viņi pie mums spēlēja pie Džekiem daudz. Pēc tam mēs izveidojam to pirmo meiteņu komandu, ka viņi spēlē. Skaties, kā mums pēc scenārija cilvēks pats, it kā tu zini, ko es gribēju jautāt. Mēs par supernovas dibināšanu, es speciāli neko daudz nemeklēju, kas ko, kad tu vari izstāstīt. Tagad es jau sapratu, ka tu nebija tas, kas dibināja to klubu. Jo Wikipedia jau 2000. Gadā dibinās klubs. Izstāsti, lūdzu, kā vispār radās supernovas. Fizkultūras skolotājs,
Vienkārši izveidoja futbola pulciņu ar domu startēt ādas bumbas sacensības. Ķengaragā. Ķengaragā, jā, sēžu otrā vidusskola, tur tagad vairs nav skola, tur tagad ir policijas iecirknis. Mm-hmm. Bet nu, gribēju vienkārši, lai puikas spēlē ādas bumbā, tur kā pulciņas. Kā uzvārds skolotā? Zunde, bijušais boksers. Mm-hmm. Latvijas slavens boksers, viņš bija tā, nu, šobrīd jau viņš vairs nav, diemžēl viņš ir aizgājis, jā, bet 2000. Gadā. Un tad viņš izveidoja to pulciņu, tur sākām tur spēlēt neādas bumbā, bet viņš saka, negrib patrenēt. Es saku, nav problēma. Tev sanāk 20 gadi, jā? Jā, man bija 20, jau bija pirmā kursā iestājies. LSP. Jā, un es paralēli sāku trenēt 5-10, es sapratu, man vajag tas patīk. It kā es daudz neko nezināju, lasīt tās grāmatas, viss. Kādu sīkos tur... pavisam vai ko? Sīkos? Nē, tanī brīdī vispār atnāca, nu, reāli. Šobrīd vecākais iesaukums, ko es esmu trenējis, bija 86. Gads, viņi bija 6 gadu vecāki. Par tevi? Jā, reāli. Jā, tevi. Reāli, tas bija 2000. Gadā, viņiem bija 14 gadiem džekiem. Tev bija 20? Tie bija 14 gadu ādas bumbā. Tā kā pērkons Jelgavā. 14-13, jā, viņiem bija. Un sākam spēlēt ādas bumbā, vēl kaut kur braukājām visur. Bet, sākām. Bet kā tu vari sākt trenēt? Ja tu neesi futbolā, vispār bijis iekšā tā kā. Zin, es pats futbolā, es vairāk uz to psiholoģiski, kad lasīju tas grāmatas, skatījos tas Panamero bijušās videokasetes. Ieglis Milstis. Jā, videokasetes skatījos visu laiku, mācījos. Es saku, braukāju, pēc tam izveidoju to filiālu Siguldā un Saugrastos. Paralēli vēl. Es pats reāli trenēju vienā brīdī 6 komandas, no rīta līdz vakaram, tad 3 dienas uz Siguldu, tad 3 dienas Saugras, tad skrien atpakaļ pulciņu trenē, nu tāds. Kā mācības? Ko? Kā mācības? Un tanī brīdī es apstāju, paņēmu pauzi akadēmis, no mācībām, jā, brīdim, un es gribēju, nē, šī brīdī mācījos arī, sporta akadēmijā, jā, tur man ir pauze, bet esmu izgājis citus tos, tālāk izglītības, visus tos kurs, bet es pēc tam kaut kādas, es saku, 10 gadus kopā. Nu, ja no 2000. Sāktā minimālā treniņa procesā, 10 gadus trenējot bērns, es gribēju it kā iet uz to B, A, bet sapratu, ka laikam nē, mierīgi trenēju, ņēmu pa vienam trenerim klāt. Tā arī aizgāja. Sākumā man ļoti palīdzēja tas Jānis Dreimans. Mm-hmm. Viņš atnāca, var teikt, ka viens no pirmajiem pie manīm. Kāpēc viņš no daudz aizgāja? Ko viņš jau bija Albertā? Viņš bija, ne, viņš bija Skonto, pēc tam viņš bija pie manis, jā. Jā. Tad viņš bija Albertā un tad viņš atkal atgriezās pie mums kādu brīdi, nu tā. Skonto, laikam, kā vienmēr nemaksāja. Nu, standarta variants. Starp citu, jā, es uzzināju šodien, ka mūsu viens Patreons, Kaspars Dubra, jā, mums ir šādā divi Kaspari Dubras, ja, viens no viņiem ir bijis tavs kursmetrs. Jā, neizlasi spēlēt. Jā, jā. Zinu, un vēl, kas... vēl jums kursās ir Šerbatiks bijis. Jā, Viktors bija ar mums arī, jā. Jā, tas skaidrs, par ko tu balsosi. Pastāsti, tu vienkārši sāki trenēt, vai bija kaut kāda vīzija, vai kāpēc tu sāki tur siguldāt, vai arī kāda bija doma, kas, nu, kā tas vispār tavā galvā radās? Kā tu aiziet to tās komandas? Sākumā bija tas, ka aizgājām to ādas bumu, to visu, un es saprotu, ka man sanāk džekiem patīk, mēs nometnēm braucam visu laiku, viss, un tas rezultāts arī tur ādas bumbā, sākumā labi tur pēdējie bijām, 0-20 sākumā līdā, pēc tam ādas bumbā jau vinnējām, ja? Tad aizgājām uz Latvijas čem, sapratu, ka jāpaņem maziņi ir, sākām ar maziņiem, tad sapratu, ka varbūt man Siguldā piedāja, ka no Siguldā no futbols negrib, jā, davai, pats braukāju, jā, pēc tam Saugrast, tā lēnām bīdi, jo soli pa solītim. Tieši tāpat, kā es visu laiku esmu to teicis, man bija sākumā uzdevums, mums bija uzdevums tikt ar jauniešiem elitē. Tas bija mans it kā mērķis, lai mēs tiekam kā elīts grupas. Izskaidrot vajag. Ir Latvijas futbolā jauniešiem ir trīs grupas – meistarības, attīstības, meistarības un elites. Nu tā kā. Jā, jā nu vadošais tas top 10, varētu teikt, top 8 tagad elitē. Jā. Mums to gribējām visu mūžu tiekties. Pēc tam vēl tiecāmies tā kaut kā lēnām pa soli pa solim. Tāpat arī, jo nekad dzīvē, ja tu man paprasīji 20 gadus atpakaļ, ko tu gribi sasniegt, es teiktu noteikti patrenēt, bet nebija domājis sākumā, ka būs točni tik nu, nopietni. Mhm, akadēmija. Nu, bet tas, zin, kā sākās, ot, es nezinu, noteikti Kristijā Martā pat tagad ir, ka viņš 10 gadus atpakaļ noteikti nedomāja vispār par futbolu. Nu, vot, nu, es domāju, un, tā, es aizgāju. Nē, tā, nu, tā. Es arī aizgāju, es atceros Daugavas stadionā, es aizgāju uz Barcelonu, kad bija pret Skonto, vēl kaut ko. Mm-hmm. Nu, tā. Tā, protams, ka man tas patika. Bet es nekad nebija iedomājies, ka man dzīve var tā sakrist, viskas būs dienā futbols 24 stundas tagad, kā ir. Jep, nu tā ir. Mēs akadēmiju taisīsim.
Direkt, pirmais gads, gan jau Jāni Martā vīzija nebija pēc pirmā gada, viņš pastājās tur palēnā, un tad atnāc tas, ka vajag tur vairāk. Starp citā, jūs bērni, kā pieaugušie sākāt arī trešajā līgā? Jā. Nu, toreiz nebija tā, Sākumā mums bija, jā, otrā līga mums bija sākumā, mēs ar AFU Olēnu izveidojam to kopējo projektu. Superno, futbola klubs Baltika un Olēna FK. Ā, tad, kad mēs apvienojām, jā, mēs apvienojām AFU Olēnu, un tad mēs spēlējām un tikām jau līdz pirmajā līgā, tur bija pārspēles, bet pēc tam tas progress, mēs sapratām, kad mēs gribam sākt pašu savu Supernovu gatavu. Ā, tur progress bija kaut kādi šveicieši? Jā, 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 šveicis investors, jā. Jā, Vugara draugs. Nu, nevarētu teikt, ka draugs, bet tā, nu, paziņa. Par kuriem gadiem pašlaik mēs runājam, jo, zinu, AFU Olēna izveido 14 gadā. Jā, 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 14 gadā. Tas bija, kad Rihards bija, Andris Rihards tad... bija izlases treneris, jo es atceros Supernovai progresu vai Supernova Olēna, toreiz bija pārspēles. Mēs 3 gadus pēc kārtas spēlēm pārspēlēsim. Jā, ar metu, un viens gads bija tā, ka viņam mums izlasē bija spēle Īrijā. 15. Gads, man liekas. Viņš nebija. Un viņš tur vienkārši, nu, varēja just, ka cilvēks ļoti nerozēja. Nu, apmēram 10. Pagas, tu viņu pateikšu tev tām 2002. Gads, tu viņu... Tu sāc ar bērniem, jā? Beidzu trenēt, pilnībā trenēt. 13. Gadā. Ā, tu līdz 13. Gadā vēl trenēji? Jā, vēl kaut ko, es tur Sigūdu braukāju, nebija te vēl treneri. Šitas interesanti, Girds Mihelsons arī, viņš ir, kas viņš ir, prezidents? Generāli direkt, generāli kaut kāds, kas viņš ir. Jā, nu, viens no galvenajiem, tāpat kā tu. Tu tagad netrenēji, bet es, cik saprotu, Girds arī joprojām, ik pa laikam tur maziņos patrenēji. Nē, Girds, man liekas, tagad atsāk, jā, viņš vienbrīd netrenēji, cik es tagad atsāk. Kas tas ir tāds, ka būt tur procesā, kas tā ir par, jo es domāju, ka tev un arī Girdam ir tur miljons jautājumu. Papīru, ar katru izrunāt, katru, un tu vēl ņem tev uz grupiņu, tā to, ne, tomēr nezinu, ir atbildība. Es nevaru pa viņu pateikt, bet es zinu šobrīd, ka es nu, vispār neplānoju vairs. Nu, es jūtu, ka vairs tas laikam nav mans. Pēc 13. Gada, es tev saku, mēs paņēmām to pasaules kausu. Ko? Nezinat, jā. Tā, tagad tūliņās, aizmestiet te būs, vēlreiz. Te būs instanti, jā. Vienīgā Latvijas komanda, kas paņēma uz pasaules kausu. Pasaules kaus jauniešiem ir Gotija Cup. Nē, zini Gotija Cup? Protams, ka zini. Tas jau nu, un tagad klausies. Nu, protams. Tagad atgriežamies atpakaļ, jā? 2012. Kapā pagaida. Klausies, tu man tagad uzmanīgi. Jurija, tagad es tev. 2012. Gadā mēs spēlējam staicelē pārspēles. Nu, viena komanda, SKFs, sponsorējusi Gotija Cup. Braucīt. Jā, par jauniešiem tur runāt. Jā, par jauniešiem. 2002. Gadā dzimušie. Tie, kas šobrīd mums ir virslīgā. Es viņus trenēju tenī brīdī. Aizbrauc uz SKF turnīru, apspēlējām finālā, ja es nekļūdos 1-0 Daugavpilu. Un mēs vinnējam to ceļazīmu uz Gotiju. Nu, tagad jābrauc uz to Gotiju. Mums 3 džeki saslīga. Palika 8 cilvēki. Spēlēja tur 6-6. Mazais futbols 11. Mēs paņēmām 2 igauņus no leģiona. Sarunājām. Pa ceļu, nu, drīkst. Nē, nu, es sazvanīju, man tur labi galvu, mēs tur bieži braukām. Viņi saka, davai, mēs jums divus iedosim. Pussargu vajag un aizsargu. Saka, nav problēma iedodiet. Paņēmām, nu, mūs tagad aizvedas turien. Tagad pirmā diena atbraucam, tur 100. Es tev negribu samelot, tu vari iet apsīties. Tur miljonas komandu. 2013. Gads, Gotija Cup uzvarētā. Tur Brazīlija. Ja? Klausies, tur... Brazīlija. Nu, visas pasaules tur brauc? Jā, klausies. Tas ir lielākais. 180 vai 130 komandas katrā vecumā. Wow. Tagad grupā spēlēm. Nu, grupā visiem pārējiem pāris, tas Zviedrija. Zviedrija Göteborgā. Gotija Cup ievada 2013. Got, atradīs YouTube video finālu, kur mēs vinnējam, nu labi, tu, ejam tagad tālāk. Jā. Vinnējam to grupu, tagad 1-6-4. Un katru dienu pa vienai spēlē, nu, vienā dienā divas, un ja tu izkrīti, tev jau beidzās, un tev pēc 7 dienām tika lidmašīna. Nu, neko, vinnējam 1-6-4. Vinnējam 1-3-2. Vinējam 1-16. Tu treneris galvenais. Jā, jā. Kas tev palīdz? Ko? Tas igauņu, to divu puiku, tas treneris. Aha, okay. Trajanovs Anatolijs tāds. 1509 komandas, lik visādi vecumu. Tas ir šobrīd, jā. Nē, tas ir 13. Gadā bijis. Nu, vot. 76 valstis. Jā, atver vaļā. O, tu pa gadiem tā kā ir, jā? Jā, jā, 2002. Gadā dzimušie tie bija. Nu, vienpats. Atradīsim. Nu, ticu, jā, ticu. Jā, jā, nu, un tagad vienā 16. Vai viena 8. Nu negrib samalot, iznāk Horvāt ārā. Haiduks vai Splits, nu tagad arī neatceros to precīzi. Haiduks, Splits kā... arī. Nu, nē, nu, nē, bet varbūt tur bija atsevišķi, tur bija kaut kāda mazā skola. Tad... Klausies, nu pirmā puslaikā viņi mūs ripina. Viņi 5 reizes pa štangu trāp, 5 reizes pa štangu. Un mums tas viens džeks, hop, otrā puslaikā divreiz aizskan, divreiz iest. Pēc tam atkal vienā 4. Tad pusfinālā un finālā vinējam Zviedru Hammarby. 6-4 finālā.
pirms fināla atbrauc Zviedrijas vēstnieks. Vai Latvijas vēstnieks Zviedrijā? Jā, uz mūsu spēli skatīties. Un tiešraidi rādīja Viesats. Trijos dienā vai divos dienā pēc Latvijas laika bija fināls. Mums visi vecāki otrā gada bija savākšies un skatījās kaut kādā kafēnīcā. Neviens neticēja pēc katras spēles. O, uzvarēt malači! O, uzvarēt malači! Man Facebookā tur visu laiku ir bildes, ja? Un man visu laiku tagad met ārā. Pagājuši 10 gadi, pagājuši 12. Nu, kaut kas tā. Nu, labi, nu, cilvēks uzvarēja pasaules kausā, tādu mums šeit vēl nav. Tādu vispār Latvijai māc. Nē, Gēteburgā šobrīd neviena Latvijas komanda nebija vinnējis, jā. Nē, tas skaidrs, Gotija Cup tas ir... Nu, bet zin kā, tas atkal mazais futbols 6-6, tas tomēr. Tas skaidrs, bet vienalga tas ir... Un mums Džeks tas otrā gada, Sanžejs, viņš bija MVP daboja, jā. Un viņš ar visu ģimeni aizbrauc uz Fulham akadēmiju. Pēc tam viņš Svonsija akadēmijā tagad spēlēja. Tagad pēdējos divus gadus Dubjaga. Viņu izlasēja savu cārā visur mēģināja. Šovasar viņš bija atbraucis pie mums uz pārbaudu virslīgā. Nu. Arī. Nu, ko? Nu, tā, pirms tam Basovs viņa bija arī izsaucis uz izlasi, jā. Nu, tā, nu, nezinu, nu, pie tā mēs vēl atgriezīsimies noteikti sarunas gaitā. Par jauniešiem? Par ārzemēm jauniešiem, jā. Nu, Es gribēju tev prasīt tā... Tematiski. Alu? Engeli? Es šodien ceru, Engeli Kaislības. Ā, es tev gribēju prasīt, kas ir prestižāk, Gotija Cup vai Nike? Ot, es atceros, kad es biju jauniešos. Lūdzu, tur Nike es nepiedzīvoju. Godīgi es atceros, ka mums tās komandas bija ādas bumbā vēl kaut ko, bet es viņu nereizu, es to nevaru atbildēt. Bet šobrīd tas Gotija Cup skaitās pasaulē lielākais turnīrs. Ja? Es to pateikšu godīgi, tur nav, nu nevar teikt, ka tur ir stipras komandas. Ja? Sākumā tur var iekrist viss svājas. Redz, neviens šobrīd nav vinnējis. Arī met tur vairāk reizi bijusi. Es atceros, ka es biju tur 14 vai 15 gadi un bija tas Nike. Tur bija jāvinnē Baltijā, tad Eiropa, un no Eiropas tad jau jātiek pieciniekā, tad uz pasauli. Tur tāda atlase diezgan kopietni bija. Nu, mums var tas SKFs, es tev saku, mums Latvijā viss bija apmaksāts, jā. Mums ir lidmašīna, bet mums bija tās 7-8 dienas tur. Mums bija viens atrakcija parks. Kas apmaksās šitos? Bērniem. Toreiz bija SKF ģenerāls sponsors tam turnīram. Kas ir? SKF, viņiem ir visā pasaulē kaut gultņu, remonts, vēl kaut kas. Viņi Latvijā bija firma, pilglā ar kaut kur atradās. Tur var pastīties precīzi. Bet, teiksim, šāds pilnīgā jauniešu vecumā ieraksts tavā jaunieša CV. Tā nekas tas nav. Tas nekas tur nenozīmē. Nē, nu labi, Gotija Cup tu uzvarīt. Ja tev ir 14-15 gadi, es pierādu tāpēc arī tas čalis. Tur ir skauti, tur skatās, protams. Bet, nu, tur taču ir noteikumi, kad nevar jātur vajag, lai vecāki pār... Jā, nu viņš ir visiem vecākiem pārbrauc uz Angliju, tas Džeks, nu... Tur pa... Tā kaut kā, nu... Tur ļoti... arī labi, nu. Nē, nu labi, jā. Bet nē, nu, viņš jau kurā gadījumā ir populārs tas turnīrs, jo nē, tas reāli ir... visi vēstnieki brauc vēl kaut kas, nu tur tā interesanti. Bet kotējās, es nebiju nekad dzīvē tādā bijis. Un tagad es jau kuro gadu gribēju aizbraukt ar Supernovu, aizvest visus nu, vecumus uz turieni vēlreiz aizbraukt. Jā. Bet visu laiku nesanāca, jo tad tas Covid, tad šausmīgi dārgi. Un viena lieta tur baigi attur vecāks, jo piemēram, būsim godīgi par tādu turnīru, protams, ka vecākiem ir jāmaksā. To viss zina. Jā. Visi saprot, ja mēs 4. Dienā izkrītam, tev jāmaksā pa visu turnīru, pa tam 8 dienām. Un tas baigi uzreiz sadārdz. No vēl zinot Zviedrijas cenas, tur cenas ir kosmos. Mm-hmm. Ar to naudu mēs varam gandrīz aizbraukt uz Turciju uz nedēļu paspēlēt. Wow. Par jauniešiem tu ierunājies, lai arī mēs bieži šeit nepaceļam tēmas vēlāk pārdzīvojam ar Kristēnu, kā aizmirsām. Par jauniešiem un ārzemēm tu pateici sāpīga tēma. Kādā ziņā sāpīga tu uzskati? Nē, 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 es nesaku, ka sāpīga. Es, ja tu man prasi vai jābrauc, es noteikti teiktu, ka 15-16 gadīgiem džekiem ir jābrauc, ja viņiem ir konkrēts piedāvājums. Jā, bet no tās puses vai tur ir labāk? Es domāju, viennozīmīgs pateikšu, ka nē. Kāpēc? Nu, tāpēc, kad mēs esam bijuši aizveduši savējos ar rādīt visās tenīs akadēmijās, vēl kaut kur, jā, piemēram, klausies, treniņa procesa ne ar ko baigi neatšķirās. Būsim godīgi. Viņiem vienkārši vismaz mans uzskats tas ir. Varbūt ir kāds atkal labāk, ja? Pārlozis. Infrastruktūra ir labāka, zin kā tā valsts situācija, visa finansiālā valsts situācija viņiem ir labāk. Un, piemēram, viņi mierīgi visu to uztverot. Piemēram, mēs bijām Spānijā un Itālijā uz vairākiem klubiem. Tagad sūtam arī tam uz 2006. 2007. Gads, jā, aizsūtam. Alsaklis. Nē, tas nav nē, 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 mums ir, jā, mums ir citi, jā, mums bija Siena, tur viens puisis, viens tagad brauks toņu Spāniju, jā. Klausies, nu, tur nav nekas, tad kosmos treneri apmēram tādu pašu, vienkārši saprot, viņi zina to, ka viņiem ir liela, daudz teni cilvēki, agrāk vai vēlāk tas viens vai divi šos, viņi mierīgāk uztver. Piemēram, 14 gados
Nu, kad spēlē, ja, tur trenējās, spēlē, mēs redzam, viņi arī mierīgāk. Viņi, nu, viņi nedod tādas uzdevumas, viņi nav tāda intensitāte, man tomēr liekas, viņi tā mierīgāk visu uztver. Gan tie spāņi, gan itāļi. Nu? Nezinu, grūti to pateikt. Bet kā ir tas, kas, es nezinu, kā ir ārzemēs, zinu, kā mums, pašam bērnam tur nesmēlē nekādi, bet ir dzirdēju daudz reizes tas, ka, o, kāpēc mums tā problēmas ir tā, ka jaunieši bērniem no viņiem prasa rezultātu uzreiz sīkiem jau un tur. Šobrīd jau neprasa rezultātu, šobrīd no 13 gadiem tikai sākās 11-11, jā, bet mums jau ir palikusi tā mentalitāte, būsim godīgi. Nu, tu kā jebkurš... galvenais supernovā, tu prasi no treneriem, tev ir jautājumi, ja piemēram... Kas viņš, U10, nezinu. Pļotkins, laikam, arī strādāja, ja, pie jums ar jauniešu? Ar, viņš no, U15 trenēja. Ā, labi. Nu, ar jauniešiem treneris Žigā jau strādā ar U10, un viņš viens turnīrs, 7. No 8, tur 8, 10. Nu, nav rezultāta. Tev parādās jautājumi? Nē, zinu, kā mums agrāk, man, mēs gribēju, es pats, kad biju treneris, gribēju pa kacenu vinnēt. Nu, tas ir viena, tā problēma. Man ir tāds stāsts, var ātri, ja tev laiciņš. Mums, jā, mums ir laiciņš, vai tev ir Igaunijā, laiciņš? Igaunijā aizbraucām uz turnīru, un tieši 86-87 gadu es vēl trenēju. Es vēl tikko nepieredzēju, zinu, tāds jauns, ja arī pieredze pie tās, nu, krievu skolas. Pirms fināla visi guļ sporta zālē. Es pasaku, 10. Jāiet gulēt. Pats uzēja augšā, zini, kāds idejas pārkāpuma agrāk jaunībā daudz bija, uzēja senčiem augšā uz tribīnītēm, tur papļāpājām, zini, kā no ievelkās, un es atnāku 10.05, neviens neguļ. Ārā mīnus 12 grādi. Spēlējam sporta zālē, nu 5-5 futzāliču. Es viņus visus izdzinu ārā, pusvienpusos, skriet stundu mīnus 12 grādos. Kapteins pateica, es skriešu čībās, es saku skrienu. Neko vecāki visu atbalsta nelaikā. Viņi skrēja stundu, vienam diviem asins pa kājām. Tas kapteiņs pateica, es finālu nespēlēšu. Nespēlē. Nolika viņu malā. Bez tā kapteiņa finālā vinējām. Un Igaunijā tāda maza turnīriņa futzālā. Ja. Viss normāli. Baigi stingri. Nu tā, tagad es to nedarīju. Bet tur bija arī nenormālība. Pa kādu cenu gribas vinnēt. Jebkuru turnīru to gribas vinnēt. Es to saprotu. Bet šobrīd es treneriem saviem līdz 12 gadiem vispār neprast rezultātu. Galvenais sagatavot. Lai viņi sagatavo, problēmu, ka, piemēram, ir turnīrs, ir spēle, ir seši spēlētāji, kas ir labāki, ir četri, kas, nu... Nav tik labi. Nav tik labi, bet viņi atbrauc, vecāki samaksā par turnīru. Nu, jādot viņiem spēlēt? Kā, nu, šitas jautājums man arī, kā futbola cilvēka, man liekas, spēlē stiprāk. Un, nu, es tā vecākam tētim pateiktu, nu, droši vien viņš nebūtu priecīgs. Nu, mēs cenšamies katrā vecumā likt ārā 2-3 komandas. Un tie visi bērni, kas ir, mēs cenšamies, lai 2-3 komandas ir spēlē. Nu, jā, protams, ka trešā, otrā komanda varbūt zaudē 0-10, 0-12. Bet, nu, diemžēl tāda dzīve, bet zini, kas te jau ir atkal tas moments, ka vecāki, cits grib rezultātu. Presētu, nu, mums ir Latvijā, mēs paši zinām, tā Latvija nav tik liela, mums ir Džekam, piemēram, tagad ir 15 gadi. Nu, viņš jau ir beidzis, ja spēlēt, ja šobrīd. Viņš nomainīs, bija 8 klubus. Vecāku, tā, ne jau viņš nu, pats. Jā, no 7 gadu viņš bija pie manis, tad viņš bija Dinamo, tad viņš bija un Babi, viņš tad viņš bija Meta. Un līdz 5, nu, nekas nemainījās. Un beigās. Džeks Beidz. A vecāki, nu, ir taču problēma tur... A kāpēc mans dēls otrā komandā spēlē? Nu, ir, jā. Nu, protams, ka ir, nu, bet mēģinu jau skaidrot. Nu, bet tagad, zin kā, agrāk, mūsu laikos, nu, kad bija jau senāk, jā. Tu tā kā 70-gadīgs. Treneri, jā, nu, treneri vairāk tiem vecākiem komunicēja. Kaut kur pasēdēja turnīros, ja? Šobrīd tie treneri jau ir nosvērtāk nost. Komanda atsevišķa treneriem brauc, mēs mēģinām arī jau atdalīt. Man šito kursos 3 gadus atpakaļ teica, ka jo maz, jārunā, jā. Bet nav jāiesaistās tur diskusijās un skaidrot katru reizi, nu, C kategorijā, kad es mācījos teica, ka, nu, ka šitas jānošķir. Man jau daudzreiz tagad, zin kā, tu, piemēram, virslīgā tagad mums spēlē viens džeks, viņam ir brālis mazāks, jā. Viņš saka, Janka. Rekša? Nē, atceries, tur senos laikos tu ar visiem runāji tā, tagad treneri kaut kā mierīgāk. Saka, jā, no kļūdām jāmācās ir. Jāmēģina ir atdalīt tas viss. Jo, ja tu to neatdalīsi, pēc tam tie paši vecāki tev arī iedurs, var teikt, nu, no mugurpuses vai no kurienes. Jā, bet ir... Ir ļoti daudz gadījumu tādi bijuši. Es nesaku, ka visi, bet ir tādi daudz gadījumu bijuši. Jā, bet vienam tu, nu, ir, teiksim, ir Rīgas futbola skola, kas ir pašvaldības iestāde, nu?
Un ir privātās sporta skola, privātais sporta klubs. Supernova, jā. Pašvaldības ir tikai viena vai vēl kādu atbalstu? Es nezinu. Es zinu, ka nu viena točnē Rīgas. Nē, nē, nē. Rīgā šobrīd ir RFS, jā. Tikai viena, jā? Jā, jā. Nu šobrīd Rīgā, protams, jā. Pašvaldībās vairāk palīdz. A kā ir konkurēt ar tādu, teiksim, brīvais tirgus konkurence? Nu, protams, ka grūti to visu laiku cepjās. Visi jau klubi par to cepjās, ne tikai mēs, ir tāda apvienotā sportiskola asociācija, ko izveidot ir Meta, tur Alberts, Dinamo, mēs, Kurbats, hokeja komanda, ka visi bērni ir jābūt vienlīdzīgiem, ir, jo Rīgas pašvaldībā, ja viņš dzīvo, nu, nevar būt tā, ka ot, mēs esam izredzēti, ja mums dod stadionu pa brīvu, piemēram, jā, jā. Jums ir jāmaksā. Tāpēc tie 4000 mēnesi, no, tāpēc, ka viņš ir pašvaldības dibināts. RFS. Un šobrīd tas likums joprojām ir spēkā, nu, ka privāti dibinātiem ir jāmaksā pašvaldības dibināts ar laukumu. Un tas ir tādā brīdī, nu, pa lielam, viņš var jebkuru laukumu no 4 līdz 9 paņemt, viņam būs prioritāte. Bet sanāk, tagad RFS, LNK jā. Taisa savu, un viņi palaiž garām šito iespēju it kā no pašvaldības kaut ko saņemt. Nu, tur laukums bet viņi tad tāpat nesaņēma. To es saņēmu Žuka RFS. Žuka Nā, viņam bija sadarbība, pareizi. Jā, viņam, bija... viņam bija sadarbība, sadarbība jā, kaut kāda. Bet, jo, no, kā, es kā... pa konkrēts domāju, tīri, jo tev ir, man, es nezinu, ka ir, man liekas, brutāli bērns, nu, piedod, man bērns ir preces resurs, nu, tā globāli runājot, jā, ar sporta skolām. Jo viņi ir tik, cik viņi ir dažādi sporta veidi, un visiem tev vajag to klientu, tev vajag to audzēkni. Jo tev vajag nu, kāpēc finanses? Viņš izvēlēsies Supernovu vai tur rupju sakot metru, nevis RFS, kur ir laikam lētāk, nu visdrīzāk vecākiem, vai nav? Nu, noteikti ir, jā. Un kāpēc? Nu, nu tāpēc, ka varbūt, Jurij, zin kā, tagad FC Rīga arī pa brīvi ir jauniešiem, nu tiem elites komandas. Joprojām, pirmiem, tu biji tieši Covid laikā. Nē, nu cik tie. Es saprotu, ka pirmiem 18 cilvēkiem ir pa brīvi, bet pārējiem maksā dārgā. Bet es jau nezinu, tās ir viņu kluba filozofija, zin kā. Es jebkurā gadījumā uzskatu, ka bērnam līdz tiem 12 gadiem ir jānodarbojas tuvāk mājām. Nu, to es dzirdēju. Es vēl personīgi, jo es meitu... Vedu pie mājām, treneris, nekā es vedīšu, piemēram, ja man pat nebūs jāmaksā tie 50 eiro vai 40 eiro, būs jāved, piemēram, uz meža parku. Tu vairāk izdarēsi. Man vairāk, pirmkārt, katru dienu man aizies 2-3 stundas. Jā. Benzīns. Otrkārt, nu, degvēli, to vispār nenāk, bet arī laiks. Jā. Un man jau ir izdevīgi, ka viņš iziet pie mājas, ar saviem draugiem vēl iepazīstās, kas dzīvo tenī pašā vietā. Viņam arī vieglāk. Tā viņš slaik brauks mežaparku, viņš slaikam mežaparku puikām. Nu, piemēram, iepazīst arī nav. Pēc tam, ka tev jau ir 13 līdz 18, un tev jāskatās, jau kurajā komandai elitē spēlē. Varbūt jā, tas, ja tu nē, jūti, šito, ka tas ir. Šito es piekrītu. Man, es nezinu, kāpēc ļoti daudzi vecāki man prasa, ka es gribu dēlu atdot, es gribu meitu atdot, kur ir labākā. Man arī prasa. Labākā skolē. Man arī tajos kursos, redzi, kaut ko labu tomēr C kursos iemāca. To, ka tuvāk mājām? Tas, ir, nu, tas bija viens no galvenajiem tuvāk mājām un treneris. Nevis klubs, treneris. Jā. Nu, tev jāparunājās ar treneri, kāds viņš ir. Tur, nu, kā, nu, normāls čalis vienkārši jābūt cilvēkam normāli. Jā, jā, bet redzi jau teju, ka mums jau Supernovā arī maziem pirmos trīs gadus ņemās viens treners. Mm-hmm. Nu, vienā rajonā, piemēram. Pēc tam viņš atdod citām. Mēs jau zinām, piemēram, ir futbola 6-6, kas atbild, ir kas 8-8 atbild, ir kas 11-11 atbild, un jau kas pa profesionālāku. Bet varbūt, ja kāds skatās no šobrīd un nu, vienkārši prāto, vai es gribu savu bērnu nodot futbolā vai kā, ja? Cik bieži, nu vidējais pieeja, kas visām sporta skolām daudz maz līdzīgi ir. Tev vecumiem cik bieži liek treniņi? Nu, es domāju, ka 4-5 reizes nedēļā. Nu, kādā vecumā? Nu, mazajiem, nu līdz tiem 8 gadiem, 9 mums notiek 3 reizes. 2-3. Pēc tam ir 3-4. Tad ir 4-5. Nu, lielie jau šobrīd 6-7 tieks mums ielicis komandas tās U16, U15, ja. Viņi trenēs 6 reizes ar spēli iekšā un vēl ir viņiem fiziskās sagatavotības. Nu, reāli viņiem ir 6-7 treniņi nedēļā. Nē, tā arī 10 gadi tagad viņai basketbolā, nu, vasarā vispār bija divreiz par dienā treniņi un diezgan, es pat žēloju viņu. Viņi man kājas sapas, neiešu uz pludmali, mums būs jāskrien. Saka, nu, labi, nē, negribu, nē. Tas ir, nu, Rīgā es domāju, ka tas ir sarežģītāk. Nu, protams. Jo tev jāved tas bērns, tas, nu, ar viņu. Mazās pilsētās, man liekas, tas ir tā. Mazā Jurīti palaida Eglēnē un ej, ja? Ej, ar vēl zilūks, spēdu 10 km Ričuku līdz Zilūks. Tā ir, jā. Piemēram, tas pats futbolā tukums, vēl kaut viņiem, ja tur viss pie mājā, viņa paši Rīgā ir vēl. Es tev gribēju jautāt, nu, ir tāds uzskats, un droši vien, ka nevelti, ka Meta ir tāds numur viens akadēmija Meta.
grūti ar viņiem konkurēt, vai jūs vispār konkurējat ar viņiem, un kā jūs skatāties, kādas attiecības savā? Kā, nu, no manas puses, es tikai pozitīvi varu pateikt par metu, ja? Tas pats par jebkuru klubu, katram ir sava filozofija, katrs strādā tā, kā viņš to uzskata par pareizi, vai pēc tam tas būs pareizi, to mēs neviens nevaram zināt, ja? Tas pats šobrīd Supernova, piemēram, kaut 6-7, nu ne jau Supernovas komandā, ja? Bet citās komandās jau virslīgas spēlētāji jau sāk parādīties, ja? Metā bišķiņā ātrāk tas viss aizgāja, ja? Nu, grūti pateikt, nu šobrīd tā, bet protams, viņi ir konkurenti. Elites grupā, ka mēs spēlējam, un šodien bija pa U15 spēle, pa 1-6 vietu ar metu, ja? Mēs spēlējam, 2-1 uzvarējam. Pirms tam mēs 1-0 zaudējam. Ir līdzīgi apmēram, jā, protams, ka viņi ir... Nu, nav tā, ka viņi, nu, ir soli priekšā visiem. Nē, nē. Vienkārši šobrīd tā izskatās, ka tur RFS, Valmiera, Rīga pērk meta spēlētājs. Varslavāns ir Krollis, Korotkovs, Lagūns bija. Nu, tas notiek. No jums nevar redzēt šito pagaidām. Nu jā, nē, nu mums bija Kransmans Rīgai, ko mēs pārdevām, jā. Un Melni, mēs pašai metai pārdevām. Mēs sapratām, ka viņiem jāpamaina. Kādā vinde? Vecumā? Melni? Tu viņi tev pateikšu, tas bija, ja es nekļūdos, man ļoti tas bija 14 gadu. Es, Mēlēdē, es, es tev šodien nopirku fantasy virslīgas šodien. Jā, jā, nu, un mēs viņu pārdevām, mēs sapratām, ka Ķengragā tā vidi viņam bija jāpamaina. Pārdevāt? Nu, jā, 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 mums ir... 14 gadu bērnus pārdod? Nu kā, nu mums bija līgums tas kompensēt, šobrīd jau arī virslīgā ir par izaudzināšanu, tu saņem naudu, bet ja tu vienojies, tu jau klubu var vienoties vairāk. Nu, tur jau ir vairāk punkti, tur ir vairāk punkti, viņš jau nospēlēs, piemēram, 3 spēles virslīgā, nu, vēl vai izlasē. Vai izlasē, tie visi punkti arī ir iekļauti. Vai pie nākamā pārdošanas noteikti, kā Krolli var noteikti, tas ir, tas jau jebko. Koeficenti, tur agrāk es atceros, ka bija minimālā 2000 latu, kad es biju jaunietis, ka mani gribēja kaut, nu, tur skonto, ka bija jāsamaksā 2000. To baš Zeņģi Valmierē. Pārdevām, nu no Siguldas, un tas bija vienīgais, kas no Siguldas, bet tas Džeks bija malacis, viņš no 14-15 gadiem sāk braukāt no Siguldas uz Rīga vilcienu, uz visiem pieciem treņiem, vakarā mājās, vakarā mājās, stundas brauciens, jā, stundas brauciens. Katru vakaru mājās braucienu, domāju, treniņš beidzās 9:00, jā, viņš braukāja no Siguldas reāli, no tās komandas viņš vienīgais ir izdzīvojis. Klausies, kāpēc Siguldā no futbols? Tu tur biji, tu tagad tur parādījies cilvēki. Ir FK Sigulda, jā, ir FK Sigulda, arī Supernova tur ir, mēs strādājam slēgt, jā, šobrīd U16 vecumā. Trīs džeki elites komandā pie Rīgas braukā un spēlē, jo tā komanda viņa arī, saprot, kā sākās 11-11 tas futbols. Nu tā komanda bija tie 12-13 cilvēki, viņi vēl spēlē. Pēc tam kādi 4-5 paliek, viņi braukā uz Rīgu pie mums. Un šogad, šobrīd ir gan 6. gadam no Siguldas, gan 8. gadam no Siguldas džeki. Daži mums ir, izdzīvo. Jā, tie, kas izdzīvo, viņi spēlē pie mums elites komandā. Kā tur vispār pilsētā? Tur tā trase ir slavenā un pilsētas atbalsts, valsts atbalsts. Kā tur futbols tajā visā izdzīvo? Ledus laikmetā. Futbols ir zemākā prioritāte. Nu, nu cik, būsim godīgi. Jo futbols slidām ir hokejs. Nu, būsim godīgi, tur ir citi sporta veidi. Bet redz, nu, katrai pašvaldībai ir savs mērķis, un tu jau neko nevar arī pārmest viņiem pa lielam. Bet infrastruktūra, godīgi. Tur laukums, laukumi. O, ir mazais laukumiņš. Viens, 60-41 sintetiskais. Ir 40-21, ja? Un ir depo stadiona zarējais laukums, ko FK Sigulda paši sakop. Nu, viņi tur uztaisīja vairāk. Tas ir tikpat. Cik Siguldā, es domāju, ka reizes 10 vairāk iedzīvotāji nekā Ilūkstā. Ilūkstā ir lielais zaļais laukums. Ir viņiem arī zaļais ir, bet viņš ir, bet vienalga, viņš var spēlēt otrā. Tikpat laukumu, cik Siguldē tu var iedomāt. Es domāju, nu cik 2015-20 Siguldā dzīvo? Es domāju, ka toču 100 punkti. Mēs vairākas reizes runājam tur kā hauli. Gribējām vai sintētisku lielo laukumu runājumu ar mēru bijām runājuši vēl. Es pat tam halē. Diemžēl nesanācu. Es te runāju, es tagad ar Intriksoni, es klausies pīt plekam. Un sākām vajadzēt, pat tam halēm, nu nahēram no mums viņas. Trīs mēnešu gadā mums vajag hali. Mums taču nav tāds klimats, mums ir ziema trīs mēnešu gadā. Nu, viņi uzdrēt, ja tu viņu jauc nost, jāmaksā garantiju. Nē, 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 es saprotu, ka viņas nejauks nost pašvaldības, jā. Bet saprotu atkal, nu futbola federācija neceļ laukums. Ceļ laukums pašvaldība. Nu, jā. Ja pašvaldība ir gatava, lai viņu haulē būtu, nu lai viņu pašvaldībā būtu haule, jā. Kāpēc gan ne, tas ir foršs ziemā, piemēram, nu tanī pašā. Ā, tas ir pašvaldība pārietekā, ja? Vai, piemēram, ja būs Smiltne, Priekuļos būs, ja? Priekuļos, Liepājā, Rezekne, nu kāpēc? Foršs jau, zin kā, varbūt uzkratīs mums atkal sniegs ziemā, tie minus 20, ja? Viņiem ir kur trenēties, viņi ir komfortablākos apstākļos. Tā, tas ir foršs, vienīgi, zin kā viņi uzturēs. Nu, par to uzturēšanu, kur tie sūdi uzturēšanu. Ja man, piemēram, tagad Rīgā vajadzētu celt hauli,
Es noteikti necelt. Vai arī celt? Priekš sevī. Priekš savu klubu. Es labāk uzcelt Zindecko un nopirkt vienu traktoriņu, kurš man tīk. Yep. Mēs Supernovu jau kaut kādus 7 pēdējos gadus zālē lielākie vecumi nav iegājuši. Mēs visu laiku tīram ar traktoru, laukumu un trenējamies visu ziemu. Yep. Tā, pie kā mēs palikām? Mēs palikām... Es nevis citu, runāju par laukumiem. Ja man ir iespēja, tev kā futbola funkcionāriem, kā ir futbola skola, es piedāšu vienu lietu. Esmu dzirdējis, ka ir problēma, ir kā Rīgā, nu Rīgā, liela pilsēta, mums tiešām it kā ir tie laukumi un tamlīdzīgi. Bet vienalga, es varu baigāt nevis cīņa, pat nu, cīņas tarp sporta skolām, futbola skolām, lai tiktu pie laukuma, pie laika. Jo gribu spēlēt gan, nu, gan futbola skolu, gan amatieri, gan viss, un tie laukumi baigi noslogot, un tu nemaz tā nevari, kad es gribu, tad es tikšu kādā laukumā. Ir kaut kādas prioritātes, kaut kādas, ka tu... Ir prioritātes laukuma, prioritātes stadionu, piemēram, Ostvalda vidusskola. Ir Dinamo prioritāte. Un kāpēc? Ir man tā. Nē, nu, tāpēc, ka, nu, kā no federācija apzina apmēram, kur vajag, un ja ir tie laukumi, tad vienojās klubi savādi. Arī starp Meti, piemēram, Hanzā, jā. 49 Alberts, tagad 75. Superno. Pie Lido. Jā. Mums agrāk bija tie mazie laukumi, ķengrējām mēs paši ar te uīrēm, tagad mums arī lielais. Tagad reāli sāksim. Albertam ir savs 11-11 laukums, 49. Jā, man liekas, ka Metai. Jāmaina tur jau tur tās šuves. Tikko numainī. Pagājuši gadu vai aizpagājuši gadu numainī. Tur kaut kas ar šuvēm, visi saka, ka jā, jā tur kaut kas jāromantē. Es nevēju šodien darbības nepētīju tā kā. Es tur neesmu, šodien bija skatījos spēli vienu. Kur skatījies šodien? Alberts pret FC Rīgu spēlēja pa 7. Gadiem. Ā, es skatījos šodien trešā līgā. Kangarūs pret Albertu. 14-0, ar Dievs. Es tā dzirdēju, ka šodien iet. Nu, labi, 49. Ir Hanze, ir Metai. Jā. Tālāk Ostvalds ir Dinamo. Arkādijs ir RFS. Jā. Tagad ir Supernovi. Rekutās Rīgas akadēmijas plus mīnus ir visas laukas. Ā, ok. Un viņi izvēlas prioritātes laiku. Riga FC Meža parks, jā? Jā, Riga FC Meža parks. RFS, Snikars, nu, no, Nikars, jā, kā ir pareizi. Valdlauči. Valdlauči. Nu jā, visiem, būs mīnus nonormalizējies ar visu ar tiem rajoniem. Par akadēmijām, man liekas, ka mēs pārāk pat daudz parunājam. Nu, bet tu tomēr. Interesanti. Par virslīgu. Nu, pastāsti, kā jūties, kā prezidents, kā pēdējie. Nenāk Lubiņā, Lomakinu, tagad atkal Hramovu un šo te... Kā, tagad, man liekas, atkal, kurš izcīnī kabinetos to tur, nu, dēļ protokolu tā. Jūs atkal pēdējie tagad viens punkts no... Jā, jā. Jā. Kā jūties, ko gaidīji, ka, nezinu, salīdzinot, gaidīji vienu, tagad ir citādāk, vai tad, kas notiek? Kas notiek, grūti pateikt, tas jāatgriežas atkal sezonas sākums. Jā. Pirms sezonas, pagājušajā gadā pirmās līgas sapulces, atceros, kā tagad, Jurī, ka tu uzdevi jautājumu, kurš būtu gatavs iet virslīgā. Kad es pirmo reizi pirmā līgā mēģinājām jauniešiem. Agrāk mums bija mērķis, mēs tur ņēmām, mums bija agrāk Aleksejs Višņakovs spēlē viss, bet mums vienmēr kaut kas pietrūka. Arī ar to afolainu kopā vienmēr pietrūka, tas bija tāds kā mērķis tiktenī virslīgā. Pagājušajā gadā nomainījām pilnībā to redzeslogu un sapratām, ka spēlēsim ar saviem jauniešiem. Nu, un pirmā līgā pagājušajā gadā, jā, labi, var jau teikt, ka jūs bijāt trešie, ja nebūtu izkritušas komandas, ja. Nu, viņas izskrit, tādi dzīvi, nu, ja mēs nebūtu ienākuši, būtu 9 komandas visticamāk šogad. Paga, tā tagad man jāatminās. Nu, paga, slavenies kapteins Noā Nahara. Noā Ventspils nogāja nost. Mēs palikām trešajā, ja. Ja, nu, tā kā cits saka, ot, jūs iegājat uz kaut kādām kabinetiem, mēs varējām arī neiet, kā es sākumā teicu. Es teicu, jā, ja mēs izcīnīsim, mēs iesim. Tā kā mums pateica, ka 3 komandas ir izcīnījušas, nu, mēs pieteicāmies un gājām. Nebūtu mēs pieteikušies, nu, būtu šogad 9 virslīgā. Vai tas būtu labāk kādā? Nē. Nezinu, noteikti. Domā, deviņas? Neviens tas nebūtu gatavs? Es domāju, ka neviens nebija pieteicis. Ne. Jelgava toreiz arī pateica, ka viņi neies. Jā. Un nebija varianti. Jā. Nu, ko, un bijām apsolījuši džekiem, ja kvalificēsimies, tad iesim. Protams, kā, ja tu man tagad paprasi godīgi, šobrīd ir ļoti grūti, jo bez finansēm spēlējot virslīgā, jūs jau noteikti zināt, kā ir bez finansēm spēlēt trešā līgā, vai otrā, vai pirmā ar minimālā. Mums ir finanses, paldies, Mesef! Tad ir, jā, nu, labi, ok, mums nav pat tādas finanses, visticam, mums ir no akadēmijas līdzekļiem, no visiem. Nu, kāds budžets ir Supernovai? Supernovai ir budžets šobrīd 200 tūkstoši. No kā ir iereikināties 130, 140 sezonas beigās, ko mēs saņemsim leģionāri. No. Šobrīd mēs esam ieguldījuši no kluba, no mazajiem atbalstītājiem 70 tūkstoši.
Wow. Tad sanāk, tu to 130, kā prezidents ņem kaut kur vai nu kredītā. Es, ja tu negribi atbildēt, es vienkārši sāku domāt. Skaļi domāt. Skaļi domāt. Tu ņem to naudu, kura būs gada beigās, plus mīnus. Tādā arī, es zinu, arī daudzi klubi agrāk ar UEFA naudu. Viņi zināja, ka būs, nu, es nezinu, ka tieši tur tā nauda neatnāk uzreiz. Tu tur izcīni vietu UEFA, un tev tur pēc dienas tur paiet pat pusgads, varbūt, laikam, tā naudas vai... Un, Mums ir daudzām lietām, piemēram, noslēgt līgumu garantijas vēstules, ka mēs pēc sezonas atdodam naudu. Jā, ir, protams, tas Salaspils, paldies Salaspils pašalība, ka vienojamies, ka stadionu iedeva bezmaksas, jā. Wow, tas viss ir, jā. Tas ir ļoti daudz. Treneri, piemēram, treneriem atdalgojums, jā, mums ir sporta skola, viņi arī daudzi mums asistenti brīvprātīgo režīmu, jo asistenti grib sev pierādīt, jā. Kas vēl tāds? Es nekādu spēlētāji šeit gan jau tev tāds. Spēlētāji, nē, mums ir spēlētāji visi. Mums spēlētāji mums ir viens tāds tikai, kas strādā ar bērniem, bet mums ir šobrīd Nikits Klerenko. Viņš ir akadēmijā mācās, viņš paralēli pie mums strādā treneri un paralēli palīdz savam klubam. Nu, jo viņš strādā, jā, aizsargs, jā. Viņš agrāk FC Rīgā bija 2000. Gadu, nu, kāpēc nē, jā. Un mums ir 5 profesionāli līgumi. Jā, 5 profesionāli līgumi mums ir. Bet viņiem atalgojums nav lielāks par 700 eiro nevienam, un plus nodokļi, ko mēs visi apmaksājam. Nu, tas ir 1100 viņam. Zomers, Višņekovs, Marko Gaļina, Regža un divi ukraiņi. Nē. Un, starp citu, tu biji pateicis vienu... Pareizi, jā, 6 tad ir. Piedod, 6. 6 ir vēl viens. Tu biji teicis, citējuši precīzi, pirms 20. Gada sezonas, Nu, pirmās līgas, nākotnes līgas, tā kā. Tu biji teicis, ka Supernova neies bagātā onkuļa ceļu, jo šobrīd pirmajā līgā iespēja uzvarēt jebkuram, kuram šī gatavs ieguldīt vairāk naudas. Kurā komandā būs bagātājas onkuls, tā komanda īstermiņā var uzvarēt pirmo līgu. Tā arī šobrīd. Supernova šādu ceļu neies, jo svarīgāk ir izpēlēt jaunās izlases spēlētājs. Priekšā kāds akadēmijas puisis parāda sevi un tiek augstāk kā, piemēram, Rudolfs Zeņas Valmieram. Es pagājušajā gadā teicu, ka iedodiet 100 tūkstošus. 150, tu teici. 100, un es uzvarēšu pirmo līgu. Jā. Nu, es tev pilnīgi negrīt. Nu, es tā. Nē, bet Jurī, bet tā arī ir. Jā. Būsim godīgi. Pagājušajā gadā mums bija budžets 40 tūkstoši. Es to saku, un mēs bijām treši. Jā. Tas ir labi, bet tas ir neskaitot laukumu, ko mēs visu akadēmijas ņemam, mums ir līgums uz akadēmijas laukumu. Ah, okay. Laukumu ne, pārējais viss. Tad treneri atalgojumi, inventārs, formas, nu viss tas lietas viss. Bet, un vēl, tu, ne, par šo sezonu, pirms šīs sezonas tu biji teicis presenē, laikam, to, ka tu mauks, Supernova mauks ar saviem audzēkņiem, ar vietējiem jaunajiem spēlētājiem šo sezonu virslīgā. Un nebūs nekāda leģionāra, okay, un tu biji piepildis tā kā. Nu, ja būs pilnīgi galēji nepieciešamība, ja? Nu, tā tu paņemsi kādu leģionāru. Šobrīd nesen parādījās Supernovā leģionāri. Divi Ukraiņi. Jā. Kā tas, kurā brīdī tu saprati, ka nē, vot šis ir tas brīdis, ka es ņēmu kaut kādus pieredzējušus veikšus vai kādus no ārzemēm kādu dažus? Zini kā, vienmēr negribas palikt pašā apakšgalā, vienmēr ir kaut kāds nu, moments, kā tu teici, gribas pa katru cenu kaut ko vinnēt, jā. Bet tu jau nevari vinnēt pa katru cenu, ja tu zini, ka tev nav apakšā. Es nebūšu tas klubs, jo es zinu šobrīd, es varu pateikt, ka es nezinu par pāriem klubiem, bet mums klubā nav neviena kapeika uz šodienas datumu nevienam parādsaisti. Ne ar vienu, ne spēlētāji viss ir izmaksāts, ne ar treneriem, ne ar laukumiem, mums nekas šobrīd nav neviena parādu. Un man tas ir galvenais, jo, zin kā ir, es negribu tā, kā ir citos klubos, tu pa pusgades parādā, slēpies, necelt telefonu, nav tā. Es iešu uz visiem futboliem, es te pat būšu, man jebkurš var atrast jebkurā brīdī šeit pat. Un es gribu ar katru cilvēku normāli acīs skatīties un runāt, jo kā man daudz tagad arī klubos, kas treneri tur jaunie nāk, ja visi jau ir dzirdējuši Latviju pārāk maz, ka mēs nevienam parādā naudu neesam palikuši, mēs visi esam izmaksājuši. Tāpēc arī neredz problēmas, un tie Ukraiņi vienkārši trābījās, arī tas bija tas valdes lēmums, ko FIFA bija teicis, tad tie divi Ukraiņi katrs ir bez maksas, pa viņiem nav leģionāru maksājums. Ja? Tāpēc mēs paņēmām arī divus, man nav jāmaksāties 6000. Nu, karas dēļ atbalstījies. Katrs klubs divus Ukraiņus var ņemt bez maksas. Tāpēc nemaksāja kaut kādu tur nelīgu, Nē, no algas tu viņiem jāmaksā, tu nemaksā leģionāru maksu. Klubam arī nevajag, nu, ja viņš tur sarunā, nu nav. Okay. Lēto, jā. Jā. Ne, vēl viens jautājums bija tāds, mēs sākām to pirmo virslīgu cilvēku šo variantu. Jā. Davais tu un tad es. Jā. Par to, pats spēlē progresu.
baigi visu laiku spēlējot, man arī baigi labi līdz tiekšā, paldies. Baigi labi spēlējot jūs visu laiku pirmajā līgā, nu, Akoņas līgā, un tad ir tā virslīga. Spēlētāji, nu, arī tad bija gados jauni, ir tagad viņi gados jauni, jā. Vai spēlēt virslīgāšanā spēlētājiem ir straujāks progress? Es to atbildēju tā vienā lietā, ko es redzu. Pazīst, kā mēs pirmās spēles spēlējām, labi var pienāc klāt, bet pat, ja ka viņi nepienāc vēl tie Ukraiņi, ja, mums jau parādījās, sāk spēle parādīties. Un vot tagad mēs trīs pēc jaunā trenera atnākšanas, par ko varbūt vēl būs jautājumi vēlāk. Ja. Trīs cilvēkus, Bricis trešā gada, Kauliņš un Cīruls, kas bija pamatā, divi bija no trījiem pamatā visu laiku, ja, pie trenera labs. Viņus šobrīd mēs iedevām Afolēnē. Afolēm bija pēdējā vietā. Tagad viņi nospēlējuši no pēdējās 5 spēles visi trīs. Labi, ka neuniem. 4 spēles vinējuši. No pēdējām 5 spēlēm 4. Viņi šobrīd ir vidū. Ja? Tie trīs džeki katrā spēlē sit gols. Tie divi uzbrucēji tas aizsargs. Un viņi ir baigi, jo pagājuši gadu tie trešie gadu tie trīs. Viņi baigi mums, viņi bija pamatsastāvs spēlētāji, bet viņi nerādīja tādu līmeni, ka viņi bija gatavi pirmai līgai. Šobrīd viņi to pirmās līgas līmeni ir, izskatās ir pārauguši jau. Un viņi tuvojas tam virslīgas līmenim. A, viņi tiek palākajā zonās, tad pirmo līgu un virslīgu. Un es domāju, pēc gada diviem, ja piemēram mēs noturētos kā met 5-6 gadus virslīgā, mums arī tur no tiem, kas tagad sāku spēt, es domāju, 2-3 būtu 100%. Klausies, par metu tev jautājums. No metas kungi ne visai grib pie mums iet, tad ar citiem runāsim. Tu viņu vietā, vienkārši mēs runājam pie alus, ne, tas nav tā, ka tu viņus māci vai vēl kaut ko. Tu laistu visus spēlētājus projām, es saprotu, ka ir nauda, vai tomēr gribētu saglabāt un cīnīties tur, nezinu, par Eirokausiem. Nu, ja paņemsim tā, ja tur pēdējo gadu laikā, kas viņam tur Krollis, tie paši Varslavāns, ja viņi visus saglabā, vēl pāris pieredzējuši. Pāris gadus tā kā vēl pastiep garāk to. Spēlē, nu, pastiep to. Vai tas ir nereāli? Cilvēkiem jāiet tālāk, nav reāli. Nereāli, nav reāli no metas skatpunkta, cik es zinu, ja? Un no supernovas skatpunkta mums nav reāli. Ja mēs pārdosim kādu vai vienkārši iedosim viņam labāku iespēju tālāk. Iespēju, visi būs tikai par un tā, un tev būs arī viņu grūti noturēt. Un tas pats mums tagad šobrīd Miņins. Kas bija, ja? Viņu sezonas vidū ļoti gribēja viens klubs virslīgs. Mēs viņu aizdām uz pārbaudu, viņš tur parādījās, jā, viņi ņems. Viņi tagad sarunāja, ka pēc sezonas viņi ņems, zin kā, ja? Un viņš šobrīd arī ot, satraumējās. Kurš klubs? Uz kuru burtu? Nē. Nu, rītdien būs laba spēle. Rītdien būs laba. Nu, vienu spēlētāju gribēja it kā tur tā, un zin kā, viņš arī jau zina, ka viņš jau ir tur, un viņš jau sāk nu, kaut kur slinkot treniņus, tagad satraumējas, tagad tik atgriežās, mēs ar viņu runājam vairāk, nu jūtami, zin kā, ja tanī brīdī viņš bija, vo, topā, tad šobrīd jā. Viņš arī jau ir šitā. Bet klausies, es šo jautājumu uzdevu nevis tāpēc, ka es cilvēki, mums čatā ļoti bieži par šito, it īpaši metas fani, raksta, ka ja saglabātu, mēs jau tur cīnītos par čempionu titulu solīto. Nu tā, es pārspīlēju, bet man liekas, ka par šito vajadzēja parunāt. Ko es gribēju teikt, ka manuprāt, ka tādiem klubiem kā jūs, Meta, nu tas ir vienkārši kaut kas cits. Ir Liepāja, ir Rīga, ir RFS, kuriem ir vieni mērķi, un ir Supernova, Meta, Daugavpils, varbūt kaut kur, kaut kādā veidā arī tur atšķirās tie visi kaut kādi mērķi, bet es nezinu, man liekas, ka super, un tas kā 10 komandas dod Dievs, lai visas noturās. Pasties, cik jaunieši mums spēlē Meta, Tukumā, Supernovā, Daugavpilī arī ir, kas vēl Spartakā, kas nav, tagad, jā, kas nav raksturīgi, arī ir daudz latviešu. Manuprāt, ka es ar šito visu eju uz limitu. Daudz bija, cik jau gadi pagāja? Limits? Trīs. Kaut kā divi? Lai es, ka divi, jā. Otrā sezona šī ir. Jā. Nu tad trīs gadi sanāk, kad sākās. Un tagad, ja es pareizi atceros, pagarināju, nu to visu apstiprināju tālāk. Jūs valdē sēžat, kādas bija emocijas? Bija kāds, kas bija pret šobrīd?
Nē, nu bija pret, daudz bija pret. Protams. Šobrīd, pat šobrīd. Nē, šobrīd nē. Nē, nē, šobrīd. Šobrīd nē. Šobrīd visi saprata. Tāpēc, ka mēs arī, nu es pats esmu Virslīgas sapulcējis, tagad arī Virslīgas klubiem, ja es tagad pats arī no Virslīgas viedokļa to redzu, ka tas ir tikai plus. Tie, kas gribēs, tie spēlēs ar jaunajiem, tie, kas negribēs, viņi var samaksāt un spēlēt ar leģionāriem. Es neredzu problēmu šobrīd, un mēs pat esam runājuši jau valdē, ka iespējams arī pirmā līgā jau tā jādara. Un tanī brīdī arī pirmā līgā, piemēram, Kauska būs, tas daudzrunātais Kauska, jā. Vieni var spēlēt ar trim, vieni ar astrem. Varbūt viss varēs. Kas gribēs pirmā līgā, kā es teicu par to bagāto onkulu, jo projām ir spēlē, okay, tu... jebkurš bagātais onkuls pirmo līgu vinnēs, tāpatās pareizi Jurī, tu teici. Vai viņš ņems astoņus ārzemnieks, vai viņš spēlēs ar vietējiem, tas jau nav svarīgi. Ja viņš gribēs, viņš tāpat to mērķi sasniegs. Bet tad atkal pārējie pirmās līgas klubi. Varbūt to picītu un pievilksies. Naudu, kaut kā, un viņiem arī būs interesanti. Jā. Klubi, bet, nu, jā. Nu, jā, protams, ka netika lielu šī brīža situācija. Mazāk tur būs leģionāru, jā. Bet cik reāli, ka... Mēs, es sajūtu no, savā prātā. Es biju par to, ka Eiropas Savienībai vispār nav leģionāra statusa Latvijā. Par šito vispār runā valdē? Jā, nē, sākumā Virslīgas sapulce, bet to runāju. Runājam, ka šito atstājumu visu pagaidām pa Eiropas Savienības spēlētājiem nemaz tālāk. Virslīgas sapulce. Dobiš, tagad viss, nu, visiem skaidrs, ka šobrīd strādā. Ir, jā, viss skaidrs. Šobrīd visi redz, ka arī turpina. Ilgāk termiņu redz pagarinājām līdz nākamam sasaugumam. Zin kā, mēs gribējām, lai šī valde līdz mūsu beigām. Jā, to, cik lai, tas divi, ir vēl sanāk divi, vēl divi gadi. Jā. Jo mēs nevaram pieņemt uz trim vai uz četriem, piemēram, ja atnāks jauna valde, bet viņi atkal noņems to lēmumu. Mm-hmm. Nu, lai bārdaks nav. Jau, tā, lai bārdaks nav. Bet, es domāju, šī saruna bija forši, viss ok, bet es pēkšņi paralēli domāju vienkārši kaut vēl vienu lietu, ka, nu, superdomu, tā ir Rīgas komanda, nu, pēc idejas, tā ir Rīgas komanda, nu, tā, klubs. Tagad par Salaspili to piepasīsies. Nē, nē, vispār. Nē, nu, klubs, jā, nu, klubs ir Rīga, elites komandas, jā, bet filiāls mums ir Saukras, no, Sigulda, Vangaršs, Suntaršs. Tā viens pilnīgi, šobrīd. Tā. Tur jau viens zeltās zilē ir. Ir jau, jā. O, par krāsām, pagad. Nu, davai, davai, davai. Par krāsām, kāpēc zeltens zilis? To es to nevaru atbildēt. Zin kā, ir? Nevis nevaru atbildēt, bet var atbildēt sākumā. Nu, it kā zila bija, tāpēc, ka mums tas sponsors tam pulciņam futbolklubam bija Jauda Energo firma. Un viņi mums uzdāvināja jaunas kreklus, tur Jaudas. Jauda mums nosponsorēja visiem pirmiem 100 bērniem klubā zilas formas. Jā, jā, jā. Viss bija zilā. Un tad mums sapratām, ka mums jau pienāca tas līmenis, ka mēs sākam Latvijas šeit kā otru vai krekli. Un sākām domāt, kādu. Supernova bija tā uzlaicošā zvaigzne. Jā. It kā, un tad to saulīti mēs uztaisījām zīmējumā, it kā dzeltenu to zvaigzni. Tas talismans ir burvīgs, tas maskars ir kaut kā šmurājums pauri. Tas ir, jau, tas ir bērniem logo, jā. Tagad, bet tagad mēs pārējām jau uz pieaugšo logo, jo šobrīd jau tās komandas ir izaugušas, kā es teicu, virslīgi. Bet tie sīkie vienalgi ir. Sīkie ir, sīkiem paliek tur tas uzlīmīts, vēl kaut kas, bet logo mēs pāriesim uz šo. Pagā, ko nozīmē Supernova? Uzlaicošā zvaigzne. No latīņu valodas. Super ir uzlaicošā? Super nav ir uzlaicošā zvaigzne, jā, no latīņu valodas. Tas fizkultūras skolēs. Kas bija pirmais? Eirovīzija vai viņi? Viņi! Bet es tieši domāju, kā tu sadzīvi, ka LTV pasņēma, ka Latvijā lielāko dziesmu konkursu nosauks par Supernova? Nu, te ir interesants moments. Mēs to Supernova gribējām patentēt to, jā, Supernova, kas ir atsevišķi. Bet mēs domājam, labi, nevajag. Kam, zin, kam tu jā, nu, priekš, kam vajag. Paldies Dievam, bet, ka mums ir Aivars, mēs bet patentējam. Bet mums ir atsevišķi, Super un Nova. À. Vēlreiz. À. Mums ir atsevišķi. Un viņiem Eirovizijai Super Nova kopā. Un tad mēs nodibinājam sporta skolu. Un mēs tagad dodam Super, atsevišķi Nova, sporta skolu valsts iestādē, uz to akreditāciju visām, ja? Mums atsūt valodu centrs, ka jūs nevarat sporta skolu saukties Super Nova. Jo... Tie nav, tas nav latviešu vārds. Nu jā, super asvišu nav vārds. A kopā super nav. Ir. Ir latviešu vārds. Un mums sporta skola šobrīd saucās super nav kopā, a futbola klubs akadēmija viss. Jā. Saucās atsevišķi super. Es pat nebiju ievērojis. Ja domājies, šitāds variants, ka mēs nevaram, jo mēs gribam atsevišķi, bet sporta skolā tie bērni, kas ir, nu, un tagad arī mēs dabūjam tos izglītības dokumentus iedevām tiem otriem gadiem, kas ir pirmie pabeiguši, kas virslīgā tagad, ja? Tos V2, V3 un sporta skolas. Mums ir super nokopā tur. Klausies, arī nebija doma sadarboties ar Eirovīzijas kaut kā?
mums jau nav tik stiprs menedžments. Viss mums teica, ja mums virslīgā būtu tā apmēram kā jums trešā līgā, PPK, es domāju, ka tad Latvijas virslīgā, man liekas, otru tādu klubu nebūtu. Super, nav, jā. Nu, ko, es novēlu jums atrast naudu, lai mūs varētu pārpirkt. O, tu gribēji. Jā, es gribēju, es sāku to, ka tu it kā tā ir pamatā Rīgas komanda, jūs spēlēt ar Olēnē, bijis, nu, es lielākā komanda spēlēju Olēnē, vai ne? Nu, bija sadarbība ar Olēnē, Rīgā nebija, kur spēlēt. Nu, jā, tad nākamais, tagad arī paldies Salspilē, kuri piedāvāja savu stadionu, jo tas tiešām, tas laukums maksā daudz. Kas ir krūta lieta, ka, ja tu spēlē pilsētā vai mazpilsētā, ne Rīgā, ārpusē, ir ļoti liela iespēja, ka tev to laukumu uzsauks pašvaldība. Nu, salīdzinoši. Pļaviņās, teiksim, nu, come on, gan jau uzsauc viņiem laukumu komandai. Nu, gan jau, jā, mēs pirms sezonas arī Rīgā tā ir tā problēma. Mēs jau vēl uz vienu pašvaldību, uz divām bijām aizbraukuši pirms sezonas, arī runājām it kā. Bet cik tālu tu būtu gatavs braukt? Zin kā, mēs vienu, es to pateikšu godīgi, mēs kaut 120 km aizbraucām papļāpāt. Un it kā jau varējām vienoties, bet sapratām, nu, ka tas nav, tomēr nav reāli. Bet kāpēc? Ja tur ir uz vietas cilvēki, tev taču nav jāraukā. Bet es Rīgi, tā kā. Mēs taču spēlētājiem nevar samaksāt tā, lai tur dzīvo Jēkpilī. Piemēram, Jēkpilī uz vietas. Tu par virsnieku? Nu, man nav variantu. Okay, uz spēlēm braukt, man jau tā sanāk 16 spēles. Sorry, es biju, es domāju, tu par sporta skolu, par bērnu. Nē, es par virsnieku komandu tīri, nu kā nu. Bērni, jā, nu mums ir Siguldā, Saukrastos, Suntažos, Madlēnā. Viņi jau visi mūsu sporta skolas arī. Pirms Covid kaut kādi grūzīņi. Nezinu, kas viņam iedeva manu numuru un zvanījās, es stāstīju Kristiānam, ka grib nopirkt klubu. Latvija. Uz vana kam žigāju apzvana? Standarts. Un grib uzreiz virslīgā, es viņam saku, nu ir tikai viena komanda, kurai šobrīd ir problēmas tajā brīdī. Tas bija divi vai trīs pirms Covid. Jā. Es saku, Daugavpils, nu tur tradīcijas viss ir, es pazīstu cilvēkus, ja gribat, nu... Viņiem tur nopietns projekts, tur šveicieši iesaistīti, grūzīņu futbolisti ļoti labi, izlašnieki, tipa, un lai kā tiltiņš caur Latviju uz Eiropu. Uz Eiropu. Es saku, es jums varu rekur Daugavpils, varu sapazīstināt ar cilvēkiem, man es saku, neko nevajag, jūs tur tālāk, viņš tur, ok, labi, paiet tur šito, klausies, futbolisti un treneris var dzīvot Rīgā, bet trenēties un spēlēt Daugavpilī. Es saku, nu nē. Viņš saka, tipa, kāpēc? Es saku, nu 220 km, kā jūs to vispār iedomājaties? Es saku, nav problēma, tas ir, tā ir otrā lielākā pilsēta Latvijā. Nu, nē, tur tie spēlētāji nebūs, viņiem vajag tikai galvaspilsēta. Nu, tā arī visbeidzās. Viņi iedomājas, ka viņi braukās. Mēs tev braukāt 200 km. Šitādi zvani mums arī bijuši. Mēs esam tikušies gan ar ķīnieši, kas ir atbraukuši uz Latviju, kā investori vai kā pircēji, ja? Kaut kā Arābu Emirāti šeiks viens atbrauc, nu it kā šeiks, ja viņš, nu, bija atbraukuši. Tu taču nezinu šeiks, viņiem visiem ierastē. Tinder Swindler. Bija kaut kā 3-4 bijuši, zin kā, viņi visi runā smuk, viņi bijuši gan Jelgavā, gan Saldo, es zinu, pēc tam mēs savā starpā runājam, jā. Ventspilē arī. Nu, viņi visi korejieši runā. Korejieši te bija, nevis kīnieši, korejieši. Jā, korejieši arī bija pie mums arī. Bet jau Saldo, kur viņi visi runā, bet konkrēti jau nekas nav. Nu, nu kāda ir interese? Jā, protams, ka viņi grib vienkārši paņemt to komandu, atvest savējos 15 spēlētājus un iespēlēt. Es saku, bet tālāk, kas, kāds labums mums no akadēmija, no jums vēl kaut kas? Nē, nu, viņš tā arī teica, bet galvenais, lai mūsu treneris un mūsu 10 futbolisti, nu, es saku, ok. Viņš saka, viņiem būs ok, es saku, es nezinu, vai viņiem būs ok, tu man prasi, es saku, es neesmu, nu, tur nepieku. Nu, labi, tas cits stāsts. Es gribēju parunāt par futbola lietām. Šobrīd par lielā futbola, labi, labi. Virslīgas futbola. Lapsa prom, kāpēc? Kā? Jo Lapsa, ko viņš baidās, ielīsts un gribas, kā tas ir, tas man bija? Es nešu. Cik grūti bija, nu, es tā saprotu, ar Andreju bija diezgan labas attiecības. Jā. Nu, es jau domāju, ka no mūsu puses joprojām viņas ir palikušas labas vienkārši, nu, tas ir futbola klubu un treneru moments, dzīves moments, nu, gadiemžēl. Eidirs, gadās, tu mani neatlaidīsi. Gadās tāds moments, ka viņš aiziet, nu, vai, nu, vienkārši vienojamies, ka pēc apusējas sadarbības aizgājam. A kā pie jums? Bet viņš palika sistēmā kluba? Nē, kluba sistēmā ar viņš, diemžēl, nepalika. Ok. A tu gribēji, lai viņš paliktu? Proaktīvs jautājums tas ir. Pirmais. Šobrīd vienojāmies, ka nebūs. Ja. Tu pats viens pieņem tādus lēmumus? Nē. Sporta direktors jums nav.
ir, kāpēc mums nav mūsu sporta direktors. Kurš? Vienkārši varbūt viņš jums nav tik zināms, viņš mazāk pa virslīgu varbūt, jo mēs virslīgā tomēr vairāk koordinējies, jā. Jo man arī patīk tā, kā varbūt dažas sākot futbola federācijas prezidents. Viņš visu zina, viņš katru dienu ir darbā, jā. Nevis kā agrāk. Jā. Super, nu ar tāpat. Mēs varam paņemt 5 darbības. Mums ir sporta skolā direktors. Egons Brands, kas sagrāk federācijas. Egons, jā. Un mums ir akadēmijā Aleksandrs Štekels. No Rēzekas. Rēzekas. Viņš man ir sporta direktors visā akadēmijā. Viņš ļoti daudz dara. Jā. Bet, nu, bet ar virslīgu viņš nenodarbojās. Nē, ar kaut kādiem spēlētājiem, kaut kādiem, jā, līgums jā. Palīdz, visu tur mēs pameklējam, kopā pārrunājam, spēlētājs viņš ar treneriem katru nedēļu runā, jā. Mm. Bet es jau visur mēģinu ielīst tāpat tās, jo mēs esam laikam tāds cilvēks, kam patīk visu zināt. Piemēram, man arī visi tie 1000 bērni, kas mums ir šobrīd klubā. Mums ir kaut kāds 1000? Jā, nu mums ir kopā 950 bērnu šobrīd. Bam! 950 bērnu, bet tas ir Siguldas, no, Saugas, Stundas, arī apmēram 1000, arī apmēram. Bet tikai Rīga. Un man ir visas WhatsApp grupas. Es visās WhatsApp grupās. Dievs, nu nē! Citreiz sporta direktoram prasa vēl, es esmu skaņu noņēmis, bet es katru dienu tur kaut ko ierakstu obligāti. Es jau saku, es esmu 24 stundas, diemžēl. Diemžēl vai labi, bet es esmu. Ir, jā. Ko viņi par to saka? Nav jā, noliec telefonu. Nu, citreiz nav priecīgi, jā. Nu, meita man biežāk saka, te tu vari nolikt to telefonu. Es saku, meita, nu pagāju 2 minūtes. Tu liņ būs. Es šajā reizē saku darbs. Es tagad cenšos lēnām paiet malā no tā visām tām WhatsApp grupām, no tiem bērniem, bet jebkurā gadījumā mēs vēl esam. Labi, par ģimeni tu forši, tu politikā netaisiesiet, es tev prasu, kas labs atlaida, tu sāc meita mana šitā. Viņš ir meitinājis 2002. Gads. Kaut kāda partija republikai, kaut kādai citai, tur nezinu, kas es atradu bija faktiski. Tas bija vairāk, tāpēc, ka man tēvs agrāk bija aizsardzības ministrijā strādāja. Kurā gadā? 2002. 2002. 22 gadi? Jā. Es aizsardzības ministrijā strādāju paralēli. Tu? O jā, un what the fuck? Izveidoju vienkārši apvienoto republikāņu partiju. Kāpēc super tik daudz ielaišu, ko? Ne ielaišu daudz. Mēs tieši maz ielaišam, mēs maz iesitam. Nu, tu viens atlaidi labsam. Tu viens atlaidi labsam. Nē, mums bija sapulce ar sporta direktoru, arī treneru kolektīvā mums bija. Mums jau bija viens moments jau arī pirms sezonas, ka mums bija tāda doma jau, mēs jau bijām runājuši. Mm. Bet tad savācās visi kopā, gan treneri, gan sporta direktors, izrunājām, ka jā, viss būs ok, un tā gājām uz to mērķi, bet nu, tā sanāca. Jūs nevienas par to, cik? Protams, ka galu lēmums jau ir aiz manis, jā. Bet es vispār nemīlu mainīt treneris. Pa lielam tik man, cik ir bijuši treneris šobrīd, es vispār neatceros 22 gadu laikā. Ot tagad ir Lapsa, Ņisterenko vien no aizgāja pēc atlaist tik, jā. Un vienreiz bija tas Ļubļins atlaist. Vairāk nav jauniešos vispār Ļubļins. Mēs uz laiku. Nikolais? Jā, bija. Viņš tas, bija kaut kāds 7 spēles. Viņš 7 spēles mums pirmo līgu vadīja tanī sezonā, ka mums bija sākumā Ņisterenko, tad bija Ļubļins un tad bija Labs pārņēma. Mm. Un tad nākamā gadā Labs izvedku. Es gribēju saprast to, cik tu ļoti, kā ir dzirdēt ļoti daudz dažās scenāriju un piemēri, kā kluba prezidents komunicē par treneriem un cik daudz viņš jaucās sportiskajās lietās. Cik ļoti tu, teiksim, komunicēji ar treneriem saviem, cik to tu kā kluba prezidents, kurš nav treneris? Jā. Nu, pārunāt, teiksim, varbūt jums vajadzētu spēlēt tā, varbūt nav vajadzētu spēlēt vairāk. Cik to tu jauc, nu, nevis, nu, tajā jaucies? Nezinu. Es kā spēlēt labs treneru. Es nevaru iedomāties to ar Kaļinko. Nezinu, grūti pateikt. Nē, bet es pa lielam nekad neesmu jaucies, arī ne pa bērniem, ne pa vidēm. Es varu kaut ko pateikt savu viedokli, es saku, man likās, ka vajadzēja varbūt tā, bet tas tā, nu, bet es nekad neesmu jaucies, es esmu pateicis, trenerim ir savs darbs. Mums klubā sporta direktoram ir savs, sporta skolas direktoram ir savs darbs, man ir savs darbs. Tā kaut kā. Kaļinko, kā radās šī ideja un kam radās? Tā ideja, zin kā, mums jau paņem tos treneru sarakstu. Mēs sakām, ka mums ir daudz viņi. 30, tie pro, jā. 30. Nu jā, bet paskaties pusē, kaut kā 10 federācijā. Kas ir ok, nu viņi ir, kas ir atbrīvotie, viņi nedrīkst. Pučinskis, no, Pučinskis, Smirnaus, Basovs, Dainis, Popkovs, Pahars, nu mums uzreiz tur savācās, visām tām izlasēm. Tālāk daudzi klubu sistēmās jau strādā, jā.
tur skatāmies, nu, bija kādi 3-4 varianti. Bija. Pateiks, kas vēl sezons. Pa variantiem bija? Jā, varu pateikt, nāc. Pirmais variants. Viktor, čau. Moros? Nē, Viktors, nē, nu Moros jau bija aizņemts. Par Moros mēs nerunājam. Ņestis? Nu, nē, Viktor, Ņestirenko vienreiz bija. Nu. Mazurs, Viktors. Ar trešo netrešu. A, Dobricovs. Nu. Dobricovs. Dobri, čau, Viktor. Čau, Viktor, jā. Mēs ar Viktoru runājam, jā, nu, bija varianti, bija, zini kā, vienkārši parunājoties, jā. Viņš atteica? Bet, nu, var teikt, ka jā, nevienojāmies, tā varētu teikt. Viņam ir šobrīd arī grobi, viņam ir Liepājs sports, ko jā. Tā. A virslīgā treneris, tas nav uz mūsu, nu, tas nav uz ilgu laiku, tā kā jā, bieži. Protams, nē, nu, zini kā, mums bija kādi 3-4 varianti, tas ir godīgi arī jāatzīst. Nu, vēl Viktors pašu. Cien kā treneri ļoti, tāpēc viņš man bija viens no pirmajiem, ko es gribēju uzrunāt. Varbūt tiksimies laikā, pārspēlēs. Nu, varbūt tiksimies pārspēlēs, jā. Kas vēl mums bija, tu, mums bija izskanēja viedoklis, ko es teicu, ka es ārzem treneris vispār neredzu ne futbola federācijā, nu, jauniešiem, lai trenētu, ne klubā, es savā negribēju. Tagad, tagad Čeks strādā. Dabals, dabals. Nu, šobrīd strādā Čeks arī, jā, bet to, nē, ka... es nesaku, ka es esmu par Čeku vai par kādu. Nē. Es vispār uzskatu, ka latviešu treneri nav ne ar ko sliktāki. Tas ir mans uzskats, jā. Varbūt, jā, kādā brīdī, kā hokeja Hartlīs var kaut ko iedot atspēriem, bet, nu, es nezinu, nu, es to godīgi saku. Bija viens variants, redzi, Johnson, mums jau nav tās variants, lai mums būtu liela izvēle, mums nav tā lielā nauda, būsim godīgi. Bija variants Čerešovs. Viņš ir Spānijas pilsonis, mēs viņu sazvanījāmies, es tieši biju Spānijā, runājām. Slavens futbolists, tagad viņa dēls Itālijā spēlē. Jā, pats viņš trenē, Spānijā, jā, viņam ir Novgorodā arī bija treneris un Spānijā bija. Nu, jā, nu, mēs viņu runājām, it kā viņam bija interesi, bet tad mēs sapratām, ka mums vajag samaksāt treners leģionārs. Viens. A cik par treneri? Man liekas, ka arī 3000 bija, es nekļūdos, jā, tagad, jā. Tāpat kā par pirmajiem 8 spēlētājiem, jā? Jā, dārgāk? Nē, man liekas, ka nebija 3 bija, jā. Tad mums vēl par viņam, nu viss, viņam ir uzreiz tas atalgojums jābūt lielākam tam ārzemes speciālistam. Reizes un tas viss, jā, mēs uzreiz sapratām, kad tas, nu, nav mūsu mācības. Tik labāks ir viņš gribēja, un vēl jautājums ir. Viņš ir kā pa telefonu visu saprat, viņš zina to mūsu, tāpēc mēs Spānijā agrāk bijām tādā Palencijā, bieži tikušies, viņu personīgi arī pazīst, bet viņš ir jaunieši, un kā to pateikt, viņš atbrauks uz šeien, un varbūt viņš būs tomēr gaidījis citu līmeni, it kā viņš pa telefonu saprot, bet dzīvē es domāju, ka tas varēja arī būt savādāk. Psihi vēlāk, nu, nē, tas ļoti... Kuram, protams. Kas mums vēl bija, mums bija Kaļiņko, jā, pa ko es uzreiz jau, kā vienu no variantiem izskatīju ļoti Kaļiņko, jau pirms sezonas jau mēs, kad runājām, es jau domāju, jā, un šobrīd esmu ļoti apmierināts, man viss apmierina, viss ideja. Četras uzvaras, jā, nu žēl, ka nebija piektā uzvara, bet, nu... Piektais bija Valmiera, sveiki, back to reality. Nē, oj, nē, tas sajauc, es biju šī, tad sestā žēl, ka, nu, tā. Tā nebija. Ja, redzi, ar metu nebija. Labs prezidents, viņš aizmirsa to spēli. Valmieras nebija spēles. Nu kā, ir tā. Ir pareizi, nu, pareizi. Nu, bet jābūt realistiem, nu mēs jau nevaram no, cīnīties ar tādām komandām. Jā, vienu spēli izšaut, varbūt vēl kaut ko kā treneris, saka, mēs jau braucam pēc uzvaras. Viss ir labi, bet nu jābūt realistiem. Nē, nu labi, godi. Ka prezidents adekvāts. Bet kāds kaut ko ir kā treneris? Jūs baigi neesat, ka daudz, nu, tieši vārdsargi, nu, pāriet, tā kā, nu, kā pro treneri. Nu, viņu ir mazāk, bet es par šito pats kādreiz esmu teicis, bet tad sāku domāt, pat vārdsargu arī mazāk vispār. Jā, loģiski. 11 reizes, nu tā. Kāds treners ir? Jā. Stingrs, prasīgs, bet arī pašā brīdī. Taisnīgs. Ko es nezinu, ne, arī var pajokoties ar džeķiem, un ļoti labs klimats ir komandā. Un tas ir, to es pirms sezonas vairāk domāju, ka viņš būs stingrāks, varbūt, ka nebūs, nu, kaut kur tāds. Bet šobrīd visi, kas runā, visi tikai pozitīvs atsaušums ir. Un arī man ir ļoti viegli viņu arī komunicēt visu. Runāju par treneriem, es pēkšņi un rādam atcerējos, tā kā krīzes komunikācija. Kad bija, nu, pat, labsam tas bija, ja? Ļoti emocionāls ieraksts bija viens, pēc kaut neveiksmes kārtējās Facebookā. Naktī? Naktī, jā. Naktī, jā. Tava reakcija, jo mēs to visu redzējām, tas screenshot ceļoja pa visu. Es redzēju to screenshot, es redzēju kā tava reakcija kā prezidents? Klausies, nu, kāda man reakcija var būt? Nu, cilvēks raksta, ko viņš grib.
Ja viņam ir, kas sakāms, viņš var godīgi atnākt un pateikt acīs vēl kaut ko, es domāju, ka nekad, nu es piemēram sociālos tīklos tādas muļķības, un es uzskatu, ka tas ir muļķības, un nākamā rītā tiek izdzēsts. Nu jā. Nu, es negribu komentēt neko, bet kā treners Andrejs ir ļoti labs, es, man ir tikai pozitīvāks atsaugsmes. Vienkārši dzīvē ir tāda situācija gadās. Nav teicis, ka viņš nākam nedēļu, piemēram, atgriezīsies atpakaļ vai kluba sistēmā vai kur. Tas nav nekur teicis. Mums ir bijuši tādi gadījumi, kad atgriežas. Un vēl bija viens treners, ko mēs uzrunājām. Nu. Es to varu pateikt, Golubevs. Es zinu, es biju šeit ar Jāgavu tas sēk kopā ar kaut ko. Nē, nu kā, nu viņam ir labas attiecības ar Māri visiem, tas jau tikai normāli. Man bija insights, ka viņš būs treneris, es Kristianam teicu. Nevienmēr visi tevi insaiti. Nē, nebija taisnība. Laikam kāds zināja, ka ir runājuši, nu, ka visdrīzāk. Viņš taču arī pirms runājumies viņu tagad arī. Jā, viņš ir bijis. Viņš tādā gan afolēni, gan jauniešu sistēmā, viņš bija sporta direktors. Mēs ar Jūrģi arī runājam. Tas jau nenozīmē, ka Jūrģis arī rītā būs, piemēram. Ko jūs tagad mēs rakstam, lai jūs saprastu sestdienā? Diena pēc ziņas, ka Meta uzvarēja Audu. Jā. Kabinetā. Un šodien zaudēja jau. Šodien vēlreiz zaudēja Audai. Ko jūs savā... Nu, jo es domāju, ka Audai ne tik sāpīgi, kā jums tie trīs punkti. Ko jūs runājāt, ko domājāt? Zin kā, ne, nu... Bet tās spēlē ļoti sen un pēkšņi tās bang! Vai tu zināji, ka tur notiek kaut kāds, ne? Ne, es nezināju. Es zināju, kad ir tāds, nu, ka ir... Ka ir bijis tas, ka ir bijis tas, jā. Tad likās, ka tas nokūst? Cik, ne, es cik domāju, ka tas, nu, nebūs, ka paliks tas rezultāts spēkā, jo cik man ir insights, no iekšpuses, zin kā, es nelienu, katrā iekšā es tagad nezvanīšu un neprasīšu, kas tur bija, vai jums jāiet tur uz to Lozaņu vai kur, nu, es šobrīd mierīgi, nu, kā ir, tā ir dzīvē, jā. Ja tā ir noticis, tad var laikam tā ir pareizi, tā apelācijas komisija pieņēmus, bet jebkurā gadījumā es uzskatu, ka jāspēlē futbols ir laukumā. Tas ir mans uzskats tanī brīdī. Un ja tas ir bijis tiešām tā, kā es esmu dzirdējis, ka 2 minūtes līdz spēles beigām viss ir sakārtots, bijis. Beigām ir vai ievadīts, sākumam? Līdz sākumam, spēles sākumam. Un kad inspektors ir atļāvis, un kad viņi visu ir savadījuši, ja, un ka viņiem ir atļauts spēlēt, nu tad es uzskatu, ka tas ir nepareizs lēmums. Ja? Ja? Tad nevajadzēja vai nu ļaut spēlēt, vai nu tiešām nevajadzēja ļaut tad ievadīt to tam es piekrītu, bet es gribu pajautāt tev, vai jūs rīkotos līdzīgi, ja būtu iespēja dabūt tos 3 punktus? Man ir atbilde sava. Jūs kā klubs, ot jūs metas vietā, jūs nezināt, tur būs tie 3 punkti, nē, bet nu... Bet ir iespēja aizskerties. Nu, noteikti, kad rakstīt arī kaut ko tādā situācijā. Jā, rakstīt kaut ko varbūt arī, jā, nu, nezinu, bet, nu, jebkurā gadījumā, nu, es šoreiz domāju, ka, nē, nu, no Metas puses visi pareizi, viņi ir uzrakstījuši visi kārtībā. Jā, tieši tā. Bet es jebkurā gadījumā domāju, ka tas lēmums no apelācijas komisijas nebija pareizi, tas ir mans uzskats. Es neesmu, es arī, cik esmu dzirdējis no cilvēkiem, ka man arī daudz, ar klubiem daudziem esmu runājis, es domāju, ka nebūs nekas. Tur pat tajā pirmajā, bija mēs pieminēti PPK, mēs kā piemērs. Mēs pret Skansti spēlējam kausā, es ievadīju, es apstiprināju, man atnāk vienu reizi Skanstis pārstāvis. Skanstis pārstāvis saka, mēs neredzam jūsu protokolu. Es saku, un man vēl telefonā nesanāca, es gāju pie tiesneša, paldies, manuprāt, Vaiskovs tiesnesis, viņš caur savu man palīdzēja, visu sakārtojām, es saku, nu nē, es ar tiesnesi apstiprināju, pēc 5 minūtēm atkal atnāk, es pie tiesneša saku, viņš saku, man viskārt, nu kaut kas tur bija ar to komandu sistēmu. Nu, tā ir sistēma, mums pirms sezonas divas vai trīs reizes sieviešu futbolā. Mēs uztaisām protokolu, un tagad es izdrukājam, iedodam tiesnešiem, mums visām meitenēm pirmais numurs. Mm-hmm. Mēs sakam, klausies, nu tā nevar būt. Sistēmā rādās, sporta direktors saka, nē, man rādās viss pareizi. Yeah. Un divas vai trīs reizes bišķi tā. Nu, bija kaut kāda kļūda, bet labi, nu, kā ir, tā ir. Kā Metas ūds? Nē. Starp citu, es ļoti daudz kritizēju to sistēmu, bet no otras puses, ja padomā, ja man vajadzētu ar roku visu katru reizi rakstīt. Nē, nē, nu salīdzinot, es to saku, tagad jau daudz soļus priekš iet, viss tas iet uz priekš, ir foršāk. Jā, ir, protams, mazliet neērti, ja nav datora, telefonā ir ļoti, nu tā, nevisai ērti. Tragēdija būs, ja jūs izlidosiet?
kā pirms sezonas teica, traģēdija nebūs, spēlēsim pirmā līgā, cīnīsimies, bet, nu, protams, ka tagad jau cenšamies, gribam palikt, it kā gribam Paušņā, mēģināt. Jā, nu, jā. Bet, nu, no otras puses jau pateikšu godīgi, klubam, kā es to saku, šobrīd, nu, virslīga, tas ir pilnīgi cits līmenis, salīdzinot ar pirmo līgu, nu, pilnīgi grūti ir. Nu, būsim godīgi, ir grūti, ir visu laiku baneri jāliek, viss. Mums jau nav tāda administrātora, mēs visu laiku ņemamies ar kaut ko. Jūs jau to labāk tagad zināt, kā tas ir. Video. Un mums apmēram tas pats ir virslīgā. Nu šobrīd, pirmajās spēlēs mums arī tur bija visu laiku skrienam protokols, tur tas nestūs. Pirms spēles jādomā, ko uz nestvēm uzlikt. Kā, ko? Nu, kurus cilvēkus? Divus. Nu, kā? Divus. Ah, es domāju, kurus? Vajag divus. Kurus savalstā pretvēkiet? Bet jums jau to nevajag, tas nevajag. Divus. Jā, kau redz, savai, vajag divus. Labi, ka mums ir džeks, citreiz kāds tur nav, un tad atkal visu laiku tāds. Nu, organizatoris kāds. Jā. Jo nav administratora klubā mums. Bet ir baigās starpības starp to pirmās līgas, nu, jūs pirmās līgas top un virslīgu tīri no tā organizatoriskās. Jā. Tur ir milzīga starpība, ja? Protams, protams. Finansiāla starpība arī. Uzreiz ātrā palīdzība, tu uzreiz pareģini, cik tas sanāk. Bet par ātro palīdzību, es, protams, esmu par, ka mums nevajadzētu, nevajag trešajā līgā, bet tā, ja padomāt, nu, ar galvu labi, neliekas, ka tas nav pareizi, ka nav zemākajās līgās arī tāda prasība? Vai tas uzreiz atšūtu? Nu, regu piemērs gadījums, es to pateikšu. Tagad mēs spēlējam Ukraiņas salauz roku. Jā. Trešā minūtē. Nu, katrai komandai virslīgas ir ārsts, jā, kurš var uzreiz visi dzīt. Viņš tagad aizgāja uz to ātro palīdzību. Tā ātrā palīdzība izsauca citu ātro palīdzību. Viņi atbrauc, viņš aizbrauc prom. Tā ātrā palīdzība neaizbrauc prom, jo viņiem jāpaliek stadionā. Nu, tas pats, kas mūsu ārsts uzreiz izsauks ātro palīdzību arī. Kas mainīsies? A, kāpēc? Pagad nevaru saprast. Kāpēc viņu nevar aizvest? Nē, nu viņi nevar. Tāpēc, ka viņi nedrīkst atstāt bez ātrās palīdzības virslīgas spēle. Jo spēle turpinās. Tas tie ārsti, kas sēž tajos ātrījos, ja tad, ja tu pēkšņi nolauz galvu, tad viņi ripoku pa laukumu tālāk, un viņi beidzina rokām ķert vēl, ja? Idiots. Tad viņi tev palīdzēs, viņi piešūtas viesu. Nē, protams, ka viņi ātrā palīdzībā var to pirmo palīdzību visu sniegt, jā. Kā, nu, bet viņi nevar būt projā tā kā. Nu. Bet, cik maksā ātri jau spēle? Man liekas, ka bija, nu, to mums atkal sporta direktors, tur ņemas 380 eiro, ja es nekļūdos uz spēli. Jā, varētu būt. Jā, 380 360 eiro. Pārdomāju savu ideju. Un tu iedomājies? Kādu manu? Ka trešā līgā nevajag ātros. Nevajag ātros. Un es tev, Jurī, varu pateikt, ka pirmā līgā, un kā pirmās līgas klubam prasīja agrāk vai ātro, vēl visie forši. Protams, ka viņas varbūt vajag vēl kaut ko, ja? Tas būtu drošība lieka. Mm. Bet nevienam pirmās līgas klubam tu pateiksi, tagad viņiem ir... Viņiem tagad ir 11 mājas spēles, tas ir 4000. 4000. Tikai ātrie būtu klāt par to. Tikai pa ātrie. Un tas nav, zinu, un tas nav ārsts, ja tie ir no ātri, ideāls variants, vismaz piedāvājums. Ārsts, kas parasti Rīgā to nodrošina šo pakalpojumu, ja jūs savu medīt no ātrījiem, varētu vienu nolikt uz soļu kā komandas ārstu mājas spēlēs. Tas būtu ideāli. Tas būtu, tad būtu lēs, būtu, tad vismaz jā. No jā, kaut kā tur tā kā. Bet tev ir projekts, es kaut kur baigi sen lasīju un nobrīnījos baigi, ka Supernova, Spānija. Iekaro Spāniju. Jā, jā, bija mums, mēs bijām savākuši. Tas ir tāpat kā Liepāja Nigērijā, jā? Nu, nē, te bija laikam... Latviešu mākas Spāņiem futenis. Te bija laikam vairāk, nu, tāds tiešām, ka mēs bijām savākuši. Ja mums bija tas futbola klubs Baltija, kas ir mums sadarbības partners Rīgā, jā, Anatolijas. Viņš pārvācās uz Spāniju, viņš izlēma tur vākt, nu, tos bērnus. Kaut kāds 30-40 mēs savācām krievu valodīgos, paņēmām ukraiņu treneri, strādāja, bet tad Anatolijs braukāja projām, jā, un ja tu neesi uz vietas, tur tas skaistas ukraiņu treneris vienkārši pārgāja uz Turiju Veku futbola kluba visiem tiem bērniem. Nu, tur jābūt uz vietas. Latvijā tas pats notiek, nu, varbūt ne tik bieži, bet nu, ir dzirdēts stāsti, ka treneris ar savu vecumu aiziet. Nu, agrāk. Bet vienkārši kaut brīži šosezonu virslīgā, Stepānos bija piemērs, piemēram. Viņš bija gan īrē no Valmieras, no Valmieras mums dabūts, ja? Arī, principā, Valmierā, viņš nebūtu spēlējis Valmierā, nu, no, pamatā, ja? Gan pie Lublīriem mīcīros. Viņš noktēlo pie Supernovā pie Jāņa. Nu, dabūts līdz savu iespēju parādīt sevi virslīgā. Un, nu jā, viņš nepiedarēja jums, līdz ar to, pēc tam, ka viņu savāca audu tālāk, jums tur čau, paldies. Bet ir bijusi interesi no citiem virslīgas klubiem pa jūsu spēlētājiem.
Tāda, ka tu saprati, ka... Nu, par Miņinu teica jau. Jā, par Miņinu bija. Spēlēs, vēl bija kurbēk, par diviem jaunajiem spēlētājiem interesi pirms sezonas, jā. Bija sarunas, ka vi varētu viņi mums viņus izpirkt un nadot īrē atpakaļ sezonu. Bet tā arī šobrīd viss pieklus. Tā. Es domāju, kā tu motivēti? Tu pasminēji līgumi, nu ne visiem tā kā, ja? Nē, nē. Kā tu nevari motivēt? Kā es nevaru motivēt, nē. Ko tu saki? Tāpēc mēs laižam prom jauniešiem visiem, mums ir amatieru līgumi vēl. Zini, kā pirmos gados metāri noteikti tā bija, tā metāja visiem profesionālajiem jauniešiem ar viņu jau slēdz. Gan jau mēs uz to ar lēnām aiziesim. Bet šobrīd, jā, viņi visi ir amatieru statusā, viņi jebkurā brīdī. Lai profesionālu līgumu, jā, varētu noslēgt, jābūt minimālai algai, ja? Nu, jābūt darba līgumu, jā, mums jā, algai. Jums ir fani? Un ar tiem ir tā, ir kā ir godīgi. Bet ir tūkstos bērnu, jā. Zini, kā mēs visās WhatsApp grupās mēs spēlēm metam ārā, ka spēlēm vēl kaut ko. Varbūt tāpēc, ka Salaspils, zini kā no Rīgas, no, arī negrib braukt. A Salaspils ir skola nav? Ko? Salaspils nav skola. Nē, futbols. Nā, tur Salaspils nav. Daugava, tur ir Daugava, tur Salaspils. Tur ir trīs vai četras jātāk futbola klubi, jā. Nu nav, jā, mums, ja mums būtu Rīgā mājas stadionais, tad būtu, domāju, vieglāk. Tā jau braukā daudz, jā, bērni un viss, bet tāds fanu klubs, tāds mums nav, diemžēl. Klausies, tagad par Arkādiju nav domas, nu, Arkādija atbrīvojās. Birjuka. Birjuka. Ne par Birjuka, par Birjuka. Stadionu, Arkādija. Cēk Birjuka bija ne, labi, ne. Jānis Kredeļa stadionu. Tas būtu. Mums pirms sezonas arī bija doma. Nu. Bet sareikinot visus plusus mīnus, mēs sapratām, ka mēs to nevaram atļauties. Nevis plusus mīnusus, bet sareikinot naudu. Mēs nevaram to atļauties. Nu jā, Jurij. Daudz dārgāk nekā Salaspils, ja? Nē, nu Salaspils mums šobrīd ir līgums. Par brīvu. Par brīvu, jā. Pat, ja Salaspils būtu par oficiālu ceru, viņš nav būtu lētāk nekā Arkādija. Vismaz uz trim reizēm lētāk. Mēs arī gribējām Arkādijā, atceries? Nē, tu pateici, ka nelēšu nevienu zemāk par Vidzemi. Nu, mums nav tas daudz. Tu nezini, kā tas ir. Nē, nu, kad es ierauk Grēcijas pa laukumu, man liekas, reizē... Tirsā. Jā. Tad, ja jums ātrējāt uz otro, tad uz pirmo, tad uz virslī. Nē. Tikai, Jurij, tev vajag pro licenes. Ā, lai tu, jo, kāpēc es gribu tikt virslīgā? Nu, mēs varēsim spēlēt Arkādijā mazāk priķi. Nē, mums budžets... Paldies, Betseifam. Jā, paldies, Betseifam. Labi, davai iedzeram. Uzdāvinam dāvanu. Jau, jā. Padarki dāvanas studijā. Tu teici jā, M? Ko? Nu, viņš teica M, viņš optimists. Vārtu arī ar dāvanām. Un poļi čuģies. Tu esi optimists, jā. Tu esi optimists un tu teici M izmērs, jā. Man tā. Te arī ir M izmērs, jā. Labi, nu. Alus paliknītis. Mūsu uzlīmītis un mūsu krekls. Jā. Varbūt dzīvē nodarēs senērcībā. 25. Nāc uz, es ceru, izšķirošo spēli. Es zinu, ka tu esi bijis mūsu spēlē. Viņš ir Jānis ir bijis. Es nevaru aiziet 11. Jo mums pašiem spēle beidzās tieši, ka jums sākas. Jums četros. Jā, jums sešos. Tā. Liepā, jā. Vau, tā mums atstiepa arī, ko Jānis. Tas ir kaut kas nelegāls, jā? Es zinu, ne. Pagat, tā mums dāvana, jā? Jā. Jā. Šā mums. Tā ir jums dāvana. Tā mums kādreiz būs. Tiešām, būs tas nebija ievērojuši. Šādi tikai virslīgas komandām mēs dodam pirms sezonas pasniedzām. Es nebiju ievērojuši kā atsevišķi. Jā. Mums laiku likās, ka... Nē, mums ir atsevišķi ar lieliem burtiem, jā. Un šo mēs un, varam izlozēt. Mēs, vau, man patīk ar dāvanām nāk, vai ne? Mēs norunājām pusotru stundu, es ceru, ka kāds pamanīja, ka Aivars ir sarežojis jaunus PPK. Sarežojis. Jaunas PPK šalles, bet tādas, kas ir, nu kā, Jāni, mēs gājām tie PPK sektori, tu redzēji, mēs ar savām meln... Es braucu garām ar mašīnu, jo pa Lienas jau gājāt. Ā, es vēl uz pieņu. Nē, tur mēs gājām pēc pasākumu. Nē, melns un zeltens Latvijas izlases spēlē, nu mums teica, ka nav labi. Nu tad Aivars nolēma, ka vajag uztaisīt kaut ko Latvijas valsts krāsā. Bet tas ir super limited edition, man liekas. Cik palikuši to? Kaut kāds sešas. A, cik bija? 20 tikai bija. Tā kā vēl ir sešas šalles, ja kāds grib sasniegties. Bet kādu šalu izlozējam? Mēs šito izlozēsim vai jūs? Nē. Tik? Nē. Savējo neko? Nē, bet PPK te parasti. Šito negribas, jā? Jā, labi. Jo te būs 5 spēlkuši. Tātad jā, vai, te mēs izlozēsim supernovu. Kur tais ir labi kvalitāte? Polijā gan jau. Nē, Jānis nezinu, viņš taču prezēs. Labi, jā. Tu, nē, mums ir sadarbības līgums fanu atribūtiku. Labi kvalitāte, jā. Mums ir Latvijas? Daudz, jā, fanu atribūtiku. Tu esi no mūsu Patreoniem, arī Patreoniem paldies. Mēs izlozēsim supernovu šalli. Un arī mūsu melni klasiku, mūsu klasiku melni, oranžo
Tiešām paldies Patreoniem. Mazāk nekļūst paliek, kad mums cilvēki jā. Visu cieņums. Liels paldies. Nu, davai. Neko. Jā, tev balts. Laimīgā roka? Tas ir mūsu buķis. Droši. No. Pavliučenko nebūs? Aleksandrs. Tas krivulēsim. Tas jau Pavliučenko ir. Armands B. Armands B. Pat tā uzreiz nezinu. Es man arī galvā nenāk, kas ir Armands B. Bet Armands B. Tu ne pats savā īpašumā ieguvi. Supernovs šāli ir mūsu PPK šāli. Sazinies mani, Juriju vai Aivaru. Vai PPK. Kā tu šo tu saņemsi? Uzreiz tu cilvēku, kurš laimēji bumbu ar Verpakovski parakstu. Kalniņš. Dod mums ziņu. Man jautājums tev. Man garāžā stāv vienkārši. Jautājums tev, kāpēc tu izvēlējies šito cilvēku himnas... Idiots. Himnas izveidošanai? Mēs nevarējām... Atļauties nevarējām, normālu... Nē. Mēs viņam tāds balsts tembrs baigi labais. Jā. Tāpēc mēs izdomājam, ka mums vajag kaut ko tādu jautrāku un foršāku. Es domāju, Jāni, ka es dzirdēju Supernovas himnu pirmais. Iespējams. Tādā melnā. Un vēl viens jautājums, kas man sēdē iekšā kādu laisību pēdējās 20 sekundes aptuveni. Par akadēmijām. Nu kā, ir jums ir akadēmija Supernovas, vai ne? Tā pilnā. Man liekas, viņš grib akadēmiju izveidot. Viņš jau lēnām mauc viss. Jā, ja man grūtībām paņēma kultūras akadēmija, tas pats grib savu akadēmiju. Aivars grib, mēs ne, Aivars Bet, nu kā, visu laiku tev bija tā, ka devi, ja Spartakam bija jūsu akadēmija. Nu tā kā sadarbīgi. Visu laiku? Nē, divus gadus. Divus gadus bija. Bet nu tā reāli bija arī kaut kāda nu, kā saikta, kad jaunajiem taviem džekiem bija tāda iespēja kaut kā, nezinu, vai stažēties tur Spartakā. Vai... Jā, mums džeki, kad bija palikuši viņiem kaut kādas 5 spēles, viņi tieši braukāja uz Jūrmalu, tie trenējās, tie 4-5 labākie, bet tie 6-7 gadā. Kurā gadā tas bija? Ko, nu pagājušajā gadā beigās. Pagājušajā gadā. Viņi, nu tad, kad mums bija viņiem tā pēdējā sadarbība, viņi slokā brauc un trenēja uz tā zaļā laukuma viņiem, un vēl 3 bija pieteikti kaut kādās dažās spēlēs. Jā. Vienu gandrīz izlaida, viņi jau laida ārā, bet svilku noskanēja. Ķera 10 sekundes pa ātri nosvilku. Debija norāvē. Debija norāvē, jā, mūsējiem džekam. Un, nu, un tagad pēkšņi jūs paši iekļūstat virslīgā, jums to akadēmija pašai vajag. Kā bija pateikt Spartakam, ka sorry, viņš šeit domāja kaut ko jaunu? Nē, mums bija uz katru gadu vienošanās ar Spartaku divus gadus, kas deva daudz plusus. Mēs uzreiz varu pateikt. Naudu. Naudu, jā, bet es tev varu pateikt tagad, Juri, nu tā, es nevaru to ciparu nosaukt, bet to, ko jūs toreiz teicāt, kad apmēram 150,000. Tā runāja cilvēku. Uz pusi vai pat trešdaļu. À, mēs to, saņēmām mēs vienu, jā, mēs vienu trešdaļu reāli no tās naudas saņēmām. Ja mums nu, bija līgums bet uz līgums... mazāku ciparu. Jā, reāli mēs pirmā gadā visai akadēmijai uzsaucām spēļu formas. Mums visa akadēmija nemaksāja par šortiem, getram, spēļu maikām, vējakam. Un tagad mums pa pagājušo gadu mums ilgi bija parāda saistības no Spartaka puses, pēc tam viņi mums atdeva. Un šogad mēs tagad, 1. oktobra jābūt visam kluba akadēmijai. Ziemas jakām bez maksas. No tās naudas, jā. Protams, tā nauda aizgāja daudzām lietām, arī dublieriem tur vēl, pirmai līgai, tādām lietām, bet nu, tā bija trīsreiz mazāka nauda nekā Bet šie sistēma strādā, jā, nu. Tu reāli kā kluba, kuram nav tā virslīgas komanda, tu reāli, tas bija reāls ieguvums tev tagad akadēmijai. Nevarētu teikt, ka viņš bija iegūms. Izņemot finanses, viņš nebija iegūms. Viņš bija palīdzība, lai varētu sasniegt kaut kur papildus. Mums šobrīd arī akadēmijā dēļ tā momenta bija divi vārdsargu treneri. Praskurņins mums ir izlasts un Trofīmos. Agrāk mēs divus nebūtu nekad dzīvē atļaušies. Kāds Trofīmos? Trofīmos Jurijs. Viņš jau vairāk pa futzālu agrāk bija tur vēl. Mums divi vārdsargu treneri, mums talanta treneris Zirnis joprojām strādā. Zitars Zirnis? Jā. Zitars Latvijas krubī vai nerabīja? Nu, runā latviski. Jo es zinu, ka es runā pasaku... latviski, saprot, latviska bērniem runā. Viņam ir arī sporta skolas izglītība, viņam agrāk ir arī nerunā. Visi valodas. Nē, jo agrāk tikai šeit bija tas tā mēne bija, kad Zitars Zirnis. Varbūt viņš runā, tas ir savā, bet saprot un runāt viņš var. Jo bija tas standarta variants, ka es visu laiku domāju, ka Zitars Zirnis ir latvietis, bet Viktors Dobrasovs ir krievs, jā. Zin, kā daudz jau kautrējās runāt. Varbūt viņam ir kaut kur akcents, vēl kaut kas. Mazurskā, jā. Es arī kautrējos. Jurijs labi runā. Klau. Ko nozīmē labi? Izcili. Sabijos. Par akadēmiju, ot šito, ka
Okay, ir vislīgas klubs, bet viņam nav akadēmijas. Kā? Tas, nu, man tā liekas, ka tas nevisai pareizi, ka meklē kaut kādu nu, tur sadarbības partneri. Kā var veicināt, lai viņi paši gribētu to attīstīt? Vai tas arī nereāli? Bet tas nav tādā, tas nav reāli, būsim godīgi, ja? Un es visu laiku esmu teicis, tas bija tanī brīdī atļauts, jā. Tas tanī brīdī bija dokumentāli nolikts, bija daudz klubi, kas bija, pirms tam bija Dinamo tā darījis, tad bija vēl kaut kādas dažas sadarbības, tur bija RFS un tam pašam, kas bija atļauts, tas to brīdī notika. Bet šobrīd jau tas ir noņemts, vairs jau sadarbības tādas nebūs. Ja? Viņas nav vairs viss. Pagā Spartaks, ko darīs? Kā nu šobrīd bija Spartaks samaksāja futbola federācijai. Soda naudu un viss. Un to naudu tad... Federācija dala tālāk. Jā, dala uz akadēmiju, uz pirmā līmeņa. Jā, tagad jau vairs nav tās sadarbības. Mm-hmm. Un tas ir pareizi, jo būsim godīgi, nu tās sadarbības nefunkcionē. Tas ir cieksiešu pēc, tā kā tas ir. Un zinot to, ka mūsu sadarbība vai rakstīs tas. Un tas netiek izpildīts, tur tas, nu tur arī baigi grūtas viss ir, es neticu tādām sadarbībām. Mm. Un ja man tagad, nu būsim godīgi, jā, varbūt tas bija plus tanī brīdī, man tur RFS-am, Dinamo, vēl kaut kam, bet es šobrīd arī biju arī, ka mēs runājām valdē, es biju pret jau, un tāpēc šobrīd viss soda naudas ir federācija. Mm. Un federācija tad dala. Ja jau par valdi sākām runāt. Tu šodien bombi. Klusums no federācijas, skandālu nav, plānu... Garlaicīgi kaut kā. Vispār, plānu stadionu uzvaras tajā tā saucamajā parkā. Nu, nevis plāno, bet ielika ziņu LFF tagad tur ar projektu. Vēlās tur! Bet varbūt būs citur nevēl. Nu, galvenais, lai ir. Galvenais, lai ir. Es tam piekrītu, jā. Kas notiek? Viss kārtībā Latvijas futbolā? Juri, nu, zin kā, šobrīd ir daudz pozitīvas lietas, ka daudzi klubi, visi tie biedri ir apmierināti, plus mīnus. Protams, ka ir vienmēr kaut kāda negācija vēl, bet tas, es visu mūžu esmu teicis, ka nav jāiznes ārpusē, vienmēr var runāt ar jebkuru cilvēku, vienmēr, jo mēs to daram tikai mīnus sev futbolam. Jo, piemēram, man bija 2 gadu atpakaļ vai 3 gadu atpakaļ tikšanās ar vienu ģenerālu sponsoru. Man pateica, klausies, mēs jums varam palīdzēt. Bet no jums tur katrs smirdi, ja? Sākumā tiekat galā ar savām problēmām, lai nav tas negācijas. Ja. Jo šobrīd viņš saka, es pateikšu savai valdē, ka mums jādod naudi futbolam. Viņi pateica, jau, nu redzi, jums tur cīņas vēl kaut kas notiek, kad mēs nedosim. Labi. Tā arī viss beidzās. Saprot, protams, ka tagad arī ir arī kaut kādas, nu, piemēram, valdē mums, nu, viens pasaka to, ir kaut kāds, bet tas ir normāls darba moments. Process. Es domāju, gan jau jums abiem arī kādreiz kāds maziņš strīdiņš ir bijis. Vai liels, es jau nezinu. Ir, viss kaut kas bijis. Aivars neklausās. Vai Aivars? Es pat iedomāju, Aivars, kādu vesīs, domājam, tev ir par sponsoru tu pieminējies. Piemēram, tev, ko es uzņēmumus piedāvā, nu, super nav, nu, uzrunā, viņš saka, jā, mēs tev varētu kaut naudiņu tā. Kaija. Piemēram, zivi rūpnieši, kaija, karavēli, nesmūdu, ja. Ko tu viņam var piedāvāt pretī? No, tev ir virslīgas komanda. Jā. Eiropas arī valstī top līgas komanda. Ko tu var tas sponsoram piedāvāt pretī? Top līgas. Mums ir menedžers, kas to nodarbojas. Viņš tur rāda, ka mēs varam banerus, mēs varam reklāmas, mēs varam viņam palīdzēt to tēlu. Es kā Betsafam jūs palīdzat, un viņi jums palīdz. Jā. Cerams, jā. Nu, ir katra veida sadarbība, katru... Ar vienu uzņēmumu var tādu sadarbību veidot, ar citu, jā, katru ir individuāli, saprot, šobrīd tā nevar pateikt ko. Piemēram, politiskās partijas, kas tev grib atbalstīt teorētiski. Jā, tu jau sirdies, RFS, zaļo un zemnieku savienību. Daudz balsotāju vecāki, vēl kaut kas teorētiski, varbūt. Tu gribi? Nē, es neteicu, ka es gribu. Bet iedomājies, tu nedzirdi, tu izdrāvi man vārdu. Nē, es teicu, ka teorētiski, politiskā partija grib kādu futbolu klubu. Kādu futbolu klubu, var tas būt tā? Tāpēc es tevi pārjautāju. Var Jurī būt tā? Var. Un tev atnāks pateiks, var. Nu, var teorētiski. Šī nav politiska aģitācija, Aldi ēdirst, bet, iedomājies, ir šo būs startais komandu pēc vēlēšanām. RFS katram un katrai. PPK stabilitāte. Mums arī vēl teica tur viens. Tu iedomājies, cik tev ir? Ot, tev ir 1000 bērni, ja? Tev ir 2000 tātad vecāk. Plus tev ir vecvāk, ja? Tev ir viss, kaut vai tāds apsardzes firmas. Viņām ir interesanti. Viņi palaiž reklāmu. Vēl kaut ko. Katram ir savu lietu. Apsardzes firma palaiž reklāmu. Nu, bet kā? Kas sargā fanus? Protams, kā?
Vecākiem dzīvokļi ir jāapsargā. Ir jāapsargā. Mājas ir jāapsargā. Ir jāapsargā. Jo, ja tev ir baigais būtiskā fiška, tev ir 1000 bērni. Tas ir nu, ne jau tev, bet nu, tavā klubā. Tas es jau arī ceru. Arī viņam. Tas to es arī, arī ceru, tā valdība tomēr to sabiedriskā labuma status atjaunos, kad bija interese. Jo šobrīd bija, cik es esmu dzirdējis no dažiem politiķiem, ka otrā lasījumā jau tas ir bijis. Kad sabiedriskā labuma status, kā agrāk varēs ziedot, viņiem būs interesanti atvieglojumi. Nē, nu status vēl aizvienieši? Šobrīd... Nē, status ir, bet tie atvieglojumi jau nav interesanti. Nu, nav būtiski. Agrāk būtiski. Viņi bija būtiskāki. Nē, nu, bija, bet tā arī tagad esot, ka cipa, nu, esot izdevīgi uzņēmējumi. Nu, ne tik ļoti. Nu, ne tik ļoti, bet esot. Nu, okei. Okay. Ļoti laba saruna. Man arī patika. Es ļoti ceru, ka rītā mēs ar... Kristiānu un Aivaru un mūsu čaļiem un mūsu faniem uzvarēsim vai minimums nezaudēsim. Paņemsim šallīti šo, paberzēsim veiksmi. Varbūt mēs rīt arī uzvarēsim. Jā, pret Liepāju. Vai tad grūti? Bet, kad jūs šo redzēsiet, jūs zināsiet, kā būs beigušās šīs spēles. Vai tu mums ir olēma, mēs spēlēm olēma stadionā? Tu tur esi daudz spēlējis ar super, ne tu, bet tava komanda. Ir kaut kādi tur slēptie punkti? Es esmu iestis tur vienreiz Jelgavā. Kas tur ir tās interesantākās? Zini, kas tur ir interesantākās? Baznīca. Ka baznīca tieši blakas. A, pareisticīga? To es okay, nezinu. Mēs rīt gaidām, to bišķi svētdien gaidījām Dieva roku mūsu komandas izpildījumā Olainē. Paldies! Paldies, ka skatījāties! Paldies Petrāļiem! Paldies Lāvu Salumu! Mūsu... Jā, paldies, ka atnācījos. Kraftīgi, štālies trīs. Paldies, ka uzveicināt. Es domāju, ka sestdienas vakarā tev bija interesantāki plāni, bet... Bet, nu... Nē, pa futbolu vienmēr varam parunāt. Esmu vienmēr atvērts visu. Zinat? Redzēt, Jānis arī jau neiet, kā tu runāt par futbolu. Jo futbols vispirms! Čau! Labi.